Labvakar, mīļie draugi! Priecājos visus redzēt. Mēs iesāksim ar kopīgu lūkšanu. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu mūs pulcini kopā arī šajā dienā, arī šajā vakarā. Mēs lūdzamies Tavu vadību, Tavu žēlstību pie visu, ko mēs runāsim un darīsim. Ļauj, ka mēs varam iedziļināties tajās patiesībās un atziņās, ko Tu esi mums atklājis caur Taviem vārdiem. Palīdz mums sadzirdēt Tavu balsi, samanīt Tavu vadību un ļauties Tai savā dzīvē. Kungs, mēs visu sevi liekam Tavās rokās, caur Tavu dēlu, Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Mīļie draugi, mēs tātad esam sapulcējušies kopā uz, nu jau man jāsaka, kārtējo tikšanās reizi, tādā ciklā, ko mēs šajā sezonā nosaucām vakara sarunas par teoloģiju. Un kā jau varbūt mani kolēģi, kas vadīja pirmās divas reizes, to paskaidroja, tā doma ir vairāk tāda, ka šajā vakarā ir jākādi priekšlasījumi par Bībeles tēmām, bet vienlaikus tā patiešām ir iespēja mums arī nodoties kādai diskusijai, kas, piemēram, varbūt tādā formātā kā meditācijas vakars nav tik pieejam un tik iespējam. Mēs ņemsim caur šai sezonai vairākas tēmas, kuras ir mūsdienās tādas aktuālas un par kurām cilvēki mēdz strīdēties un daudz domāt un daudz runāt. Un mēģināsim no šī, ar šīm tēmām kaut kā tikt galā. Un tas, ko mēs esam izdarījuši, mēs jums esam iedevuši Bībeles tekstus. Viens ir ar nosaukumu Visa labā un visa ļaunā sākums, kas ir teksts no pirmās Mozes grāmatas, pirmajām trim nodaļām, slavenais radīšanas stāsts, un par to mēs mazlietiņi arī runāsim šīs lekcijas un tikšanās kontekstā. Un savukārt uz otras lapas jums ir rakstīts jaunā pasaule, kas top vai kas nāk, un tas ir savukārt fragments no Jāņa atklāsmes grāmatas pēdējām divām nodaļām, 21. un 22. Un interesantā kārtā, kā jau jūs līdz ar to uzreiz to redzat, mēs ar šovakar sarunu nosedzam faktiski visu Bībeles tekstu no pirmās līdz pēdējai grāmatai, kur cauri vies šis jautājums par Dievu kā šīs pasaules radītāju un pasauli kā Dieva radītu, Dieva radīšanas rezultātu un augu. Un par to tad mēs šodien parunāsim. No dažādiem aspektiem, tur, protams, būs tēma arī vispār par to, kā mēs saprotam, kas radīšana ir, ko nozīmē sacīt, ka pasauli radīt, un tad mēs kopīgi varam padiskutēt arī par tādām aktuālām lietām. Bet vispirms es gribu mazlietiņ paskaidrot, kāpēc šis jautājums, vai pasaules radīšana ir pabeigta. Kāpēc tas mums ir aktuāli, kāpēc ir svarīgi par to jautāt. Un redziet, tas iemesls, kā dēļ es izvēlēju šādu tēmu, ir saistīts ar to, ka tas nav, lai kā mums varbūt liktos, tas nav jautājums par to, kas reiz pirms tūkstošiem gadu no konservatīvā viedokļa un miljoniem gadu no vairāk tāda zinātniskā viedokļa, kas tur toreiz notika. Tas pat nav jautājums par pasaules sākumu, cēloni. Bet jautājums par Dieva kā radītāja darbību ir visaugstākajā mērā jautājums par to, kas ar pasauli notiek šobrīd. Kā mums saprast un skaidrot to, kas ar pasauli notiek tagad, kad mēs šeit dzīvojam. Jo nav jau nekāds noslēpums, ka, kā to daudzi norāda, mēs dzīvojam tādā dramatisku pārmaiņu laikā. Mēs runājam par klimata krīzi, ekoloģisko krīzi, mēs runājam par diezgan dramatiskām pārmaiņām cilvēku savstarpējās attiecībās, mēs runājam par laikmetu, kurā tiek radikāli no jauna uzdoti jautājumi, kas vispār ir patiesība un ko mēs šajā pasaulē daram. Un šajā mārmaiņu laikā, kur mēs redzam daudzas jaunas lietas, ir ļoti no svara apstāties pie šī jautājuma par pasaules radīšanu un par to, kā mēs to saprotam. Kā jau vēlreiz pasītrojot, es to sacīju, tas ir stāsts par mums tagad. Kā mums vērtēt, kā mums justies attiecībā uz to, kas notiek
tagad. Jo no tā, kā mēs atbildēsim uz jautājumu, vai pasaules radīšana ir pabeigta, būs atkarīga virkne secinājumu vai konsekvenču attiecībā uz mūsu izpratni par to, kas ir labs, kas ir ļauns, pieņemams, nepieņemams. Tātad vesela virkne jautājumu, kas saistās ar mūsu dzīvi, mūsu ētiku. Bet tātad es iesākšu, pirms mēs ejam pie šiem tekstiem ar dažām vispārējām piezīmēm. Vispirms par pašo ideju, ko Bībele liek pašā centrā. Proti, ka pasaule ir radīta. Pasaule ir radījis Dievs. Un pirms mēs ejam pie Dieva, vispirms par šo radīšanas konceptu kā tādu. Ko tas nozīmē sacīt, ka pasaule ir radīta? Un kāpēc tas mums atkal ir svarīgi? Redziet, kristietība vienmēr ir uzskatījusi, ka no tā, kā mēs redzam attiecības starp pasauli un Dievu, ir ļoti daudz kas atkarīgs tajā, kā atkal mēs domājam par savu dzīvi un kā mēs tajā funkcionējam. Un lai mēs saprastu, ko nozīmē sacīt, ka pasaule ir radīta un kāpēc tas ir kristietības izpratnē tik svarīgi, mums ir jāskatās uz alternatīvām vispirms. Un jāmēģina saprast, nu kāda varētu būt alternatīva. Mēs kādreiz kā kristieši tā neaizdomājamies, bet nu, ja mēs sacītu, ka pasaule nav radīta, tad kas ir alternatīvas? Kā tad mēs skaidrojam pasauli? Un mēs redzēsim, ka īstenībā ir tikai divas alternatīvas, kuras, kā tas bieži mēdz notikt, ir tik pretējas, ka viņas tādā lokā saliecās kopā un ir gandrīz identiskas. Viņas ir tik pretējas, ka viņas kaut kādā brīdī satiekas. Un tā viena alternatīva saka tā, mums nav jārunā par pasauli kā radītu lietu, tāpēc, ka viņai nekāda radītāja nav. Pasaule vienkārši pastāv. Viņa ir mūžīga, matērija ir mūžīga, viņa ir raksturīga ar kustību, ar pārmaiņām, bet šī mūžīgā pasaule ir bez kaut kāda sākuma konkrēta. Nu, varbūt tur ir bijis lielais sprādziens, bet mēs tikai nezinām, kas ir bijis pirms tam, bet iespējams, ka ir bijis vēl kaut kas pirms tam. Tātad matērija ir bezgalīga, gan kaut kādā telpiskā nozīmē, gan laika ziņā. Viņa vienmēr ir pastāvējusi, viņa vienmēr ir bijusi. Un tas ir tas, ko mēs saucam par materiālismu. Tātad pasaulē nav vajadzīgs Dievs, lai mēs viņu izskaidrotu. Nav vajadzīgs ieviest kaut kādu Dieva jēdzienu vai konceptu. Pietiek ar to, ka sacīt, vienkārši lietas ir tādas, kādas viņas ir. Viņa vienmēr ir bijusi šī pasaule, viņa vienmēr ir pastāvējusi. Nekāda Dieva nav. Tā ir viena alternatīva. Un otra alternatīva, un tad mēs saliksim viņas kopā, ir tas, ko mēs tehniskā vārdā pazīstam zem apzīmējumu panteisms. Ja tas pirmā alternatīva būtu materiālisms, tātad ir tikai matērija, matērija mūžīga, Dieva nav, tad savukārt panteisms no vārda grieķu valodas vārdiem panta, kas nozīmē viss vai visi, visas lietas, un teos Dievs, panteisms ir uzskats, ka šī pasaule pati ir Dieva izpausme. Viņa ir nevis Dieva radīta, kā to saka kristietība, bet viņa ir izplūst no Dieva. Viņa ir emanējusi, atkal lietojot svešvārdus no Dieva. Viņa ir visskaidrākā Dieva paša redzamā izpausme. Tāpēc viss ir dievišķis. Viss šajā pasaulē ir dievišķis. Visa šī pasaule, lai kur tu skatītos, ir vienkārši Dieva izpausme. It kā ļoti pretējas lietas. Viens saka, Dievu vispār nav, ir tikai matērija. Otrs saka, šī matērija viscaur ir dievišķa. Viņa ir Dievs. Kā to, piemēram, Benedikts Spinoza savā laikā ļoti skaidri uzsvēra. Daba, tātad visa realitāte, daba ir jāraksta ar lielo burtu, un tas arī ir tas, ko mēs saucam par Dievu. Viss ir dievišķa. Un jūs saprotat, kāpēc es saku, ka šīs divas it kā radikālās alternatīvas kaut kā paradoksāli satiekas kopā. Kāpēc? Tāpēc, ka vienā gadījumā mēs sakam, nekā ārpus šīs pasaules nav, ir tikai matērija. Otrā gadījumā mēs sakam, nekā ārpus šīs pasaules nav, jo šī pasaule pati ir Dievs. Tātad pārsteidzošā kārtā, tanī brīdī, kad mēs runājam, ka Dievs ir radījis pasauli, kristietība grib mums pateikt dažas ārkārtīgi būtiskas lietas. Un tā galvenā lieta ir, ka kristietība vienmēr ir sacījusi,
ka šai pasaulē ir jēga. Šai pasaulē ir kaut kāds, nu, ja gribat, mērķis, viņai ir kaut kāds virziens, viņai ir kaut kāds saturs. Un, ja mēs meklējam pasaules jēgu, pasaules šīs realitātes un eksistences jēgu, es gribu, lai jūs to skaidri sajūtat, šo jēgu īsti nevar piešķirt šai pasaulē viņa pati. Un tas ir kā kristietība, vispirms jau judaisms un vēlāk kristietība to ir izjutusi. Piemēram, dzīves jēga ir pati dzīve no kristietības viedokļa diezgan diskutables jautājums. Diskutabla atbilde vai diskutables formulējums, jo jūs saprotat, ko nozīmē dzīves jēga ir pati dzīve. Tu tā kā faktiski paziņo, ka ir vienkārši process un jautājums par jēgu nav jāuzdod, jo ir vienkārši process. Un šī procesa jēga ir pats process. Šī procesa jēga ir tas, ka tas vienkārši notiek. Bet kristietība sacījusi, ka tādā veidā uz pasauli skatīties nav īsti līdz galam korekti, nav īsti līdz galam pareizi, tāpēc, ka tādā veidā mēs paši nemanot noliedzam, kā es vēlreiz sacīju, šīs pasaules mērtiecību, jēgpilnību. Mēs atņemam šai pasaulē viņas uzdevumus. Es negribu jūs apgrūtināt šajā vakarā daudz ar tādām ļoti sarežģītām koncepcijām, bet īstenībā varbūt kādam no jums ir interesi, jūs varat par to tā padomāt, kā tas īstenībā ir, vai pasauli var būt pati sev jēga. Un vēl vairāk, vai, kā senie domātāji sacīja, vai pasauli var būt pati sev cēlonis. Un, piemēram, senie kristīgie apoloģēti, cilvēki, kuri rakstīja pirmajos kristietības gadsimtos par šīm tēmām, viņi ļoti daudz veltīja tam uzmanību, lai sacītu, ka īstenībā teikt, ka pasauli ir Dieva radīta, ir ļoti loģiski. Jo tā alternatīva būtu sacīt, ka pasauli ir radījusi pati sevi. Pasauli ir vienkārši tapusi. Un senajiem cilvēkiem likās, tas ir ļoti dīvains koncepts. Mūsdienās būtu daži, kas teiktu, nē, nu tur ir kaut kāda savu gudrība tajā, varbūt, ka tā arī var paskatīties uz lietām. Bet seniem cilvēkam tas likās ļoti dīvaini. Kā tu varētu sacīt, ka pasauli ir radījusi pati sevi, ka viņa ir pati no sevis veidojusies? Jo tādā veidā tu atkal kārtējo reizi virkni no jautājumiem vienkārši atcel. Viss, kas ir, nevar būt radījis pats sevi. Tas iemesls, kā dēļ viss pastāv, atrodas kādā citā līmenī nekā jebkura konkrētā lieta, kura pasaulē ir. Un tas ir tas veids, kā kristietība par pasauli domā. Viņa saka tā, jā, šajā pasaulē notiek kustība, šajā pasaulē ir matērija, te viss kaut kas notiek, ļoti interesanti sarežģīti procesi. Bet mēs vienmēr varam pajautāt, kāpēc tas notiek? Kas ir iemesls tam? Kas ir cēlonis. Ā, nu ziniet, nu šobrīd atomi kustās, tāpēc, ka viņi kustējās mirkli iepriekš. Nu jā. Varbūt pat tā ķēde ir bezgalīga, bet tas lielais jautājums, ko šie cenie cilvēki mēģina atbildēt, ir, kāpēc kaut kas ir tā vietā, lai nekā nebūtu? Kāpēc tomēr tas tukšums viļņojas? Mums, piemēram, mūsdienu tur kvantu fizika māca, ka īstenībā ir tāda liels, nezinu, kā lai to nosauc, tukšums, kurā tur šie kvanti, kā tāds dzirkstels, lēkā un spēlējas un griežas un darbojas fantastiskos veidos. Kāpēc tas notiek? Un tu nevar pateikt, pati kustība ir iemesls tam. Ir jābūt kaut kam, kas ir cēlonis. Un tāpēc es gribu jums sacīt, ka tad, kad kristietība runā par Dievu kā pasaules radītāju, viņa grib kaut ko ļoti būtiski mums par šo pasauli pateikt. Un viņa grib sacīt, ka šī pasaule ir ļoti interesanta, bet tu viņu vari līdz galam sākt saprast un vispār sākt arī savu vietu šajā pasaulē ieraudzīt, tikai tad, ja tu vispirms paskaties uz viņu kopumā un tu jautā šo lielo jautājumu. Kāpēc tas viss? Kādēļ tas viss? Kas ir tas lielais cēlonis? Kādēļ viss pastāv? Radītājs ir Dieva definīcija kristietībā, arī judaismā. Un tāpēc Bībeles
pirmās lapas puses tieši tādā veidā mūs iepazīstina ar Dievu. Viņš saka, vai jūs zinat, ka visam, kas pastāv, ir iemesls? Vai jūs zinat, ka visam, kas pastāv, ir kaut kāds mērķis? Un šis mērķis un šis iemesls ir Dievs. Viņa griba, viņa darbība. Pirmajās Bībeles lapas pusēs mēs ieraugam Dievu aprakstītu kā tādu, kurš šo pasauli ir izveidojis. Un vienlaikus kristietība saka, Dievs ir kaut kas cits nekā šī pasaule. Šīs pasaules iemesls un jēga nav pati pasaule. Tas ir kaut kas cits. Un to daudz pārmet kristietībai mūsdienās un saka, ka jūs Dievu esat kaut kur tur debesīs paslēpuši. Bet būsim uzmanīgi. Ne jau tas ir stāsts, ka viņš ir kaut kur augšā un mēs esam lejā. Bet stāsts ir par to, ja tu gribi saprast pasauli, tev nepietiek ar viņu pašu. Tev ir jāredz, no kurienes viņi iet un kur viņi dodas. Tev ir jāredz viņa kopskatā. Un tas kopskats atrodas ārpus pasaules. Ja jūs gribat visvairāk mūsdienu pasaulē tuvoties tam, ko kristietība saprot ar Dievu, tad pajautājiet sev vienu jautājumu. Vai eksistē kāds skatu punkts, no kura es varu ieraudzīt visu pasauli kopumā, tādu, kāda viņa ir, ar visiem likumiem, fiziku, bioloģiju un tā tālāk, visu kopumā? Vai ir skatu punkts, no kura es varu paskatīties uz visu pasauli kopumā? Jūs teiksiet, nav tāds skatu punkts. Mēs varēsim daudz par to strīdēties. Bet, ja jūs teiksiet, ka ir iespējams paskatīties uz pasauli kopumā, tad es jums teikšu, bet ir problēma. Jo, ja šis skatu punkts pieder pie pašas pasaules, tad jau viņš sevi neredz. Tad jau tu tomēr neredzi visu. Un tāpēc kristietības izpratnē vienīgais, kurš redz visu, ir tas, ko mēs saucam par Dievu. Tas, kurš ir tā kā ārpusē, kurš ir nevis viss notiekošais, bet visa notiekošā dziļākais iemesls un cēlums. Un kristietība tic, ka tāds ir. Kristietība tic pareizāk sakot, ka ir vērts jautāt, kas tas ir un kāds tas ir. Tāpēc ticības tas lielais ietvers vai schēma ir tāds, ka ja tu gribi saprast savas dzīves jēgu, tev ir jāuzdod jautājums par kopainu. Un tad, kad uzdod jautājumu par kopainu, tu neizbēgam nonāc pie jautājuma par Dievu. Jo tu nevari kā fiziska būtne redzēt visu. Bet tavs prāts saprot, ka tāds skatu punkts ir. Jūs saprotat, cik dīvaini tas skan. Es to nevaru redzēt. Es neesmu tajā skatu punktā. Bet es zinu, ka kaut kāds kopskats ir. Un piemēram, tāpēc ļoti daudzas reizes kristieši saka, ka vienīgais veids, kā mēs varam atzīt cilvēku cieņu, ir sacīt, ka mēs visi esam Dieva bērni. Jo no mūsu skatu punkta vienmēr kāds ir bagātāks un kāds ir nabagāks, kāds ir augšā, kāds ir lejā, kāds ir labs, kāds ir slikts. Kas ir tas skatu punkts, kas redz mūsu visus kopā? Un te atkal kristietība atsaucas uz vienīgo, kam šis skats ir dots. Tas ir mūsu Dievs. Līdz ar to faktiski es gribu sacīt, ka lai kā mēs definētu, kas ir mūsu dzīves jēga, kas ir tas, kas piešķir mūsu dzīvē jēgu, tas, kas ir mūsu atbilde, respektīvi, nu kā nu mēs atbildam šo jautājumu, tas arī ir mūsu patiesais Dievs. Tā ir mūsu patiesā izpratne par Dievu. Dievs ir tas, kas visam piedod jēgu. Un, ja nu tagad mēs ejam mirklīt vienu soli tālāk un sakam, ka labi, mēs varētu saprast, kāpēc kristieši runā par pasauli kā Dieva radītu. Viņi grib teikt, ka pasauli neizskaidro pati sevi, ka pasaules vērtējums rodas no skatu punkta ārpus pasaules. Bet šis skatu punkts ārpus pasaules nevar piederēt pie pašas pasaules, jo tad tas nav ārpus pasaules. Līdz ar to mums ir jājautā pēc skata no ārpuses, lai mēs saprastu to, kas pasaulē notiek. Mums ir jāsaprot, ka ir kāds, kas piešķir visam jēgu.
Tad mēs saprotam, ka mēs ejam soli tālāk, un mēs sakam, pasauli ir radījis Dievs. Ar to mēs sakam, visam, kas notiek, ir šis dziļākais iemesls. Bet ir divi veidi, kā mēs varam saprast to, ka pasauli ir radījis Dievs. Viens saka apmēram tā, ka tas nozīmē teikt, kā es sākumā pieminēju, ka Dievs radītājs reiz radīja pasauli. Tā bija laba, perfekta, skaista, pilnīga. Toreiz viņš vienkārši viņu izveidoja. Apmēram tā, starp citu, kā jā, protams, ja mēs lasam ļoti burtiski pirmās Bībeles lapas puses, mēs to tā arī jūtam, vai ne? Sešās dienās Dievs izveidoja visu, kas ir. Un, kad mēs tā lasam, ar mūsdienu cilvēku acīm, kas esam pieraduši lasīt žurnālistu reportāžus, mums liekas, ka mēs te arī lasam kaut kādu reportāžu no pāris miljonus vai pāris gadu tūkstošu veciem notikumiem. Dievs visu izveidoja. Un, kad mēs tā to redzam, tad mums ir tāda sajūta, ka ar vārdu Dievs ir pasaules radītājs, mēs aprakstam to, kā mēs skaidrojam pasaules iesākumu. Iesākumā tur bija Dieva darbība. Ja mēs jautājam savukārt par to, kas ar pasauli notiek šobrīd, tad mums ir jāsacina ļoti skaidra lieta. Ja toreiz Dievs radīja pasauli perfektu, pilnīgu un lielisku, tad laikam ritot, jebkuras jaunas pārmaiņas šajā pasaulē ir negatīvas. Un to ir ļoti skaidrs, jā, svarīgi saprast. Jebkuras pārmaiņas ir faktiski negatīvas. Jo, ja pasaule tika radīta perfekta, tad jebkura pārmaiņa šajā perfektajā kristālā ir atkāpe no sākotnējā standarta. Viss jaunais ir potenciāli bīstams. Viss jaunais ir solis prom no paradīzes. Labākajā gadījumā mēs varam šo procesu apturēt, varbūt kādu solīti paspert atpakaļ. Bet principā, jo mazāk būtu pārmaiņu kopš tā mirkļa, kad Dievs pasauli radīja, jo labāk. Jo viņš jau zināja, ko viņš dara, vai ne? Viņš visu izveidoja perfekti. Un līdz ar to zelta laikmets, tā saucamais, atrodas pagātnē. Paradīze bija tur sākumā. Tur cilvēkiem nekā netrūka, tur viss bija kārtībā. Tagad, diemžēl, mēs esam grēkā krituši, mēs mēģinām kaut kā kustēties uz priekšu, bet gandrīz stabili katra mūsu kustība nozīmē atkritienu atpakaļ. Pie tam, nedomāsim tikai par pasauli kopumā. Šāda domāšana, ko sauc par konservatīvo domāšanu, kas mēģina iekonservēt, šī vārda dziļākajā nozīmē, to, kas savulaik ir bijis labs, mēs esam noplūkuši no koka svaigu šķiršus, un mēs gribam viņus ēst vēl pēc dažiem mēnešiem, ko mēs daram, mēs viņus konservējam. Mēs viņus apturam jebkādus procesus viņus, tāpēc, ka procesi pamatā ir ārdoši, procesi pamatā ir postoši. Padomājiet, ka tas nav saistāms tikai ar pasaules radīšanu. Tas ir saistāms ar daudziem citiem procesiem. Piemēram, vai tad mums nav tāda sajūta brīžiem, ka, piemēram, Jēzus apustuļi visu saprata par kristietību. Visu zināja. Viņiem bija skaidrs, ko Kristus māca. Mēs, kas dzīvojam 2000 gadus vēlāk, mums ir ļoti liels problēmas to saprast. Mēs visi esam nožēlojamā situācijā, mēs nākam uz Bībeles studijām, mēs pētam sarežģītas grāmatas, lai tikai kaut kā pietuvotos tam izpratnes un patiesības un atziņas līmenim, kāds varbūt bija toreiz. Vai, piemēram, kādiem citiem ir citur zelta laikmets, un, piemēram, viņi varētu teikt, nu, Mātiņš Luters visu saprat. Tagad ir pagājuši 500 gadi, mēs vairs Luteru nesaprotam, tā ir mūsu problēma. Un jo tālāk mēs ejam prom no reformācijas, jo patiesībā sliktāk ar mums ir. Vai varbūt vēl pirms pārsimts gadiem bija labi, un tagad vairs nav labi? Vai varbūt vēl trakāk, varbūt pirms desmit gadiem bija labāk? Un toreiz vismaz cilvēki vēl pie vērtībām turējās, bet tagad arī tās ir sabrukušas. Es vienkārši iezīmēju, man nav, es bišķiņ esmu ar emociju tur iekšā, protams, bet...
Bet es dziļi respektēju šo sajūtu. Man arī tāda ir. Man arī tāda ir, kad agrāk zāle bija zaļāka. Daži saka, ka tas esmu psiholoģiski vairāk nekā teoloģiski tāda sajūta. Bet, nu, varbūt tur ir teoloģija apakšā. Tas ir viens variants. Otrs variants ir, ko es aicinu šodien mums mazliet viņu pārdomāt, un kā mēs mieklīt vēlāk darīsim arī tekstos, varbūt ieraudzīt, ka varbūt mums nevajadzētu iedomāties, ka Dievs kā radītājs ir pārstājis būt radītāju. Ka pirms pāris miljoniem gadu viņš sacīja, es gribētu radīt pasauli. Viņš radīja pasauli. Un tad viņš teica, tagad pietiek. Tagad es vairs neko jaunu neradīšu. Viss ir pabeigts. Bet varbūt ir tā, ka radīšana ir kaut kas, ko Dievs dara šobrīd. Jā, toreiz pirms tiem daudziem gadiem viņš sāka savu darbu. Bet viņš turpina būt radītājs un būs radītājs vienmēr. Ka tā ir tieši tāda pati Dieva īpašība kā mīlestība vai taisnīgums, vai žēlastība, vai patiesums. Tas ir, kas viņš ir. Viņš liek rasties kaut kam jaunam. Viņš liek veidoties kaut kam, kas vēl nav bijis. Viņš ir tas, kas, no kura plūst šīs domas, idejas, iespējas. Un jūs saprotat, ja mēs pieļaujam šādu iespēju, tad mums ir jāsāk runāt pavisam savādāk. Un tad mums jāsaka tā, ka Dievs daudz ko ir darījis pirms mums, kaut ko viņš dara tagad, bet viņa lielais mērķis vienmēr ir un paliek nākotnē. Tas, kur pasauli dodas, ir tās piepildījums, tās jēga, tās mērķis. Iemesls, kādēļ pasaule ir tāda, kāda tā ir, ir meklējams ne tikai pagātnē, kur Dievs ir darbojies, bet iemesls, kādēļ viņi ir tāda, kāda viņi ir meklējams arī nākotnē. Šobrīd pasaule ir tāda, kāda viņa ir, tāpēc, ka Dievs šobrīd kaut ko dara, kur mēs ieraudzīs, ko mēs, kura šīs darbības mērķi vai piepildījumi mēs ieraudzīsim vēl tikai nākotnē. Tikai vēlāk būs skaidrs, ka pēc viss ir noticis tā, kā tas ir noticis. Tātad jaunā Jeruzāleme, Dieva valstība ir nevis pirms 5000 gadiem bijusi, bet būs nākotnē. Mēs esam liecinieki kaut kādiem soļiem, caur kuriem mēs ejam uz priekšu. Un šo alternatīvu, mīļie draugi, ko mēs varētu saukt par progresīvismu vai progres ideju, iepratī konservatīvismu. Kristietība vienmēr ir nesājusi savā paspārnē. Un to es arī gribu pasvītrot, draugi. Tā nav kaut kāda jauna lieta, neticiet tam. Ka kāds jums saka, o, tas ir 21. Gadsimta liberālisms, kas tagad mums stāsta kaut kādas šamlīdzīgas lietas. Palasiet, ko par to rakstīja Lutera laikā, palasiet, ko par to rakstīja 3. Un 4. Gadsimtā pirmie kristīgie teologi. Palasiet, kas par to ir rakstīts jaunajā derībā, un ko par to ir sacījuši jūdu rabīni. Un viņi jums visi pastāstīs vienu lietu. Ka līdzās tiem teologiem, kuri vienmēr ir sacījuši, kādreiz bija labāk un šobrīd ir sliktāk, un mums ir jāturās pie vērtībām, kuras zūd, mums ir jāturpina tas, kas ir bijis, un viss, kas ir jauns, ir izkropļojums veciem. Vienmēr ir bijuši kādi, kas Bībeles vārdiem runājot, runā par to, ka Dievs saka, redzi, es visu daru jaunu, redzi, es eju uz priekšu. Kristus nestāv uz vietas. Viņš liek mums mainīties. Atceraties Bībeles tekstu,
ka viņš saka saviem mācekļiem, ir daudz, kas vēl, ko es jums gribētu atklāt, bet to jūs šobrīd nevarat nest. Kad nāks viņš patiesības gars, viņš jums to darīs zināt. Viņš atnāca vasaras svētkos. Brīnišķīgi, saka šie cilvēki, ļoti labi, bet paskatieties, kas notika vasaras svētkos. Paskatieties, kas notika, piemēram, apustuļa Pētera dzīvē, kurš sākumā nav spējīgs sēdēt pie viena galda ar pagāniem, kā viņš viņu sauc. Nav spējīgs ēst nešķīstu barību. Bet Dievs viņu māca. Viņam atklājas atklāsmes. Viņam Dievs māca, rāda kaut ko. Un beigās viņš pieņem to, kas viņam tobrīd jau pēc vasaras svētku notikuma pirmā brīdī nav skaidrs. Varbūt ir tā, ka Dievs nevar mums atklāt vairāk, kā mēs esam gatavi to šobrīd paņemt. Un savukārt tas, ko mēs esam gatavi paņemt, ir precīzi atkarīgs no tā, kur mēs esam tikuši katrs savā attīstībā un kur mēs esam tikuši kā cilvēks, kā sabiedrība savā izpratnē par šo pasauli. Tā tas ir bijis vienmēr, draugi. Vieni ir teikuši, nepazaudēsim pamatasim kājām, otri ir teikuši, iesim uz priekšu, jo tas ir, ko Dievs no mums grib. Piemēram, vēlreiz jāpiesauc reformācijas laikmets. Bija ļoti daudz cilvēku, kas aizrāvās ar reformācijas idejām, un viņiem bija tiešām tā sajūta, ka beidzot Dievs kaut ko lielu un varenu grib izdarīt mūsu dzīvē. Un viņi uzdrošinājās atsaukties šai sajūtai, viņi uzdrošinājās mainīt pastāvošo iekārtu, mainīt pastāvošos domāšanas modeļus. Jo viņi jūta, ka tas ir, ko Dievs no viņiem sagaida. Dievs liek mums iet uz priekšu. Nu, lūk, un šīs divas tendences, kas droši vien ir saistītas, jūs saprotat, tad viena problēma, draugi, ka, un tas saistās ar mums kā cilvēkiem, ar mūsu ierobežoto dzīves periodu. Jūs saprotat, no vienas puses mēs varam runāt par progresu, un mēs varam sacīt, mēs visiem uz priekšu, mēs mēģinām kaut kādas jaunas lietas saprast. No otras puses, katrs cilvēks, kurš piedzimst šai pasaulē, sāk no nulles. Un viņam katram no mums ir tā dzīves drāma jāizspēlē, ar saviem kompleksiem jāmācās kaut kādā veidā strādāt un tikt galā. Un jūs saprotat, ko es redzu, ka tur ir tas konservatīvisms moments. Tas konservatīvisms saka tā, nekad nebūs savādāk. Cilvēkiem vienmēr būs tādas un tādas lietas, kurām viņiem būs jāiet cauri, un tas būs mūžu mūžos tā, kamēr mēs būsim tādas būtnes, kādas mēs esam. Mēs piedzimsim, mums būs jāmācās domāt, mums būs jāmācās staigāt, mums būs jāmācās tikt galā ar to pasauli un realitāti, kurā mēs esam. Tādā ziņā nav progresa. Katrs cilvēks sāk no nulles. No otras puses, progress ir gan mūsu katra dzīvē, es tā gribu cerēt, gan arī mūsu kopējā pasaulē, jo šķiet, ka mēs visi kopumā spējam aiziet tik tālu, cik šobrīd pasauli un mūsu izpratni par to mums ļauj. Mazlietiņi vēl ieskicējuši, ko nozīmētu sacīt, ka radīšana turpinās. Tas nozīmē vairākus secinājumus. Tā pirmā lieta, tas nozīmē sacīt, ka pasauli nav pabeigta. Un tas ir, kas ir raksturīgs šai progresa idejai. Tas ir viens no galvenajiem punktiem. Pasauli nav pabeigta. Un padomājiet par to. Konservatīvais skats saka, viss ir pabeigts. Tikai, diemžēl, mēs to sapūdējam un sagandējam. Progresa ideja saka, ka pasauli nav gatava. Un mēs esam vienā no Bībeles studijām jau labu laiku iepriekš par to daudz runājuši. Kā tas ir, ka tā ir viena būtiska atbilde uz jautājumu par veselu virkni problēmām un ciešanām, kas šajā pasaulē pastāv. Viņi vienkārši nav gatavi vēl. Jo, ja pasaule ir radīta gatava, viss ir pabeigts, radīšana ir beigusies, tālāk notiek, es nezinu kas. Jūs saprotat ideju, ka patiesību sakot, vienkārši mēs atražojam paši sevi. Tad tādā gadījumā, jebkas, kas ir ciešana pilns, grūts, sarežģīts, ir pārmetums Dievam. Nu, labi, mēs esam grēcīgi cilvēki, mēs esam kaut ko samaitājuši no viņa radības. Bet pēdējā konsekvencē visam vajadzēja būt labi. Ja mēs redzam, ka pasaule nav vēl gatava, tad mēs saprotam, ka ir kur atrocīt piedurknes un ķerties pie lietas. Tas nozīmē, ka tā ir
lieta vai process vai noris, kura, jā, rada mums izaicinājumus. Bet paklausieties, varbūt tāpēc mēs dzīvojam, lai šos izaicinājumus pieņemtu un ar viņiem cīnītos. Un tas ir otrs punkts. Pasaulē ir plāns, ja tā var sacīt, viņai ir šis lielais mērķis. Un tikai tāpēc viņai ir jēga. Ja es sacītu tā, es esmu sasniedzis pilnību, tad, nu jā, jūs skratat galvu, es jums piekrītu, es neesmu sasniedzis pilnību. Bet ja es sacītu, ka es esmu sasniedzis pilnību, tad man būtu izdevīgi nomirt. Jūs saprotat? Jo, principā, viss, kas tālāk notiek, ir potenciāla problēma. Pilnību sasniedzis cilvēks ir tāds, kurš ir nogrimmēts, ar nolakotiem nagiem nav nekāda, piedodiet, dzimuma diskriminācija, bet nu ideja. Tu nedēļ nekam skaties klāt, jo tas var sabojāt šo brīnišķo laku un to, kas ir perfekts. Perfektu kristālu tu uzmanīgi noliec uz samta deķīšu, jo viens piesitiens viņš var zaudēt savu perfekciju. Bet, ja es sacītu, ka man ir jātiecās pretī kaut kam, tad es saprotu, kāpēc es dzīvoju. Tāpēc, ka nav vēl gatavs, tāpēc, ka nav vēl perfekts, tāpēc, ka nav vēl viss izdarīts. Un tas plāns ir vēl tikai nākotnē. Tātad būtu daži teologi, kas sacītu, ka tikai tad, ja mēs sakam, ka Dievs turpina darboties kā radītājs, mēs īstenībā atrisinam to problēmu, ar ko es iesāku. Ja pasauli pati ir Dievs, tad viņai nav jēgas, jo viss ir kārtībā, viss ir dievišķis, viss ir perfekts, viss skaties, kur gribi, viss ir kārtībā, visur ir Dievs. Bet ja tu saki, ka pasauli Dieva radīta ar mērķi, tā tu saproti, tad viss notiek, tāpēc, ka mēs darbojamies, tāpēc, ka kaut kas tiek veidots, kaut kas tiek darīts. Un kristiešu izpratnē tikai šis plāns palīdz mums tātad līdz galam saprast to, kas notiek. Jo, redzēt, ja mēs neredzam nākotni, mēs nesaprotam arī līdz galam to, kas šobrīd notiek. Un tas piemērs ir, es to esmu jau vienreiz arī lietojis, ko es lasīju pie kāda teologa, kas man ļoti patika par mandeļu kūkas cepšanu. Viņš saka, nu, ja tu, piemēram, skatītos, kā kāds cilvēks virtuvē cep kūku, un, nu, ko viņš tur dara, viņš tur aizdedzina krāsni, viņš tur samais mīklu, vēl kaut ko viņš tur dara. Un iedomājieties, ka jūs esat pilnīgi nesaprotoši. Un jūs vienkārši skatieties uz procesu. Tad ko jums vajadzētu teikt tā? Kāpēc tā ola tika sašķaidīta un izlītajā bļodā? Nu, kāpēc tā olas čaumala pārplīs un viņa iekrita bļodā? Atbildi ir, tāpēc, ka nazis strāpīja pa čaumalu. Nu, loģiski, vai ne? Nazis ir ciets metāls. Ja viņš trāpa pa trauslo čaumalu, tad trauslā čaumala ir spušs. Un tas ir, kāpēc tā ola tur iekrit tajā traukā. Ļoti normāls skaidrojums. Kāpēc krāsnī sāk celties temperatūra? Tāpēc, ka aizdegās gāze. Gāze degot rada karstumu. Līdz ar to mēs skaitamies uz šo bildi un mēs redzam visas detaļas. Mēs paskatāmies uz jebkuru detaļu. Kāpēc olas sašķīda? Tāpēc, ka bija nazis. Kāpēc viņas tur samaisījās? Tāpēc, ka bija karote. Kāpēc krāsnes uzsila? Tāpēc, ka bija gāze. Kāpēc tur vēl kaut kas notika? Tāpēc, ka tur tas un tas notika. Mēs visu varam izskaidrot, bet mums nav ne jēgas par to, kas te notiek. Tāpēc, ka lai mēs to visu, kas tur notiek, varētu salikt kopā, mums ir jāredz mandeļkūka. Kāds cep mandeļkūku. Tad viss nostāja savās vietās. Tagad es saprotu, kāpēc tas nāzis, kāpēc tā krāsnes, kas tur viss notiek. Bet ja es esmu tikai tāds, kas skatos pagātnē, es jēgu nesatveru. Un šeit atkal no kristietības iedod tātad ilustrācija, bet šeit ir tā starpība. Ja? Ja es skatos kā zinātnieks un tagad saku, kā mēs nonācām pie sasistām olām, atbildi ir caur nazi. Bet jūs vēl ļoti pareizi atbildi, ko jūs smējaties. Tā ir ļoti pareizi atbildi. Iespējams, vispareizāk atbildi, kādu var dot.
Mēs nonācām caur nazi. Nazis viņu sasita. Bet kristietība saka, ne, labi, bet kāpēc? Un tas kāpēc ir cits kāpēc. Tas kāpēc ir tas nākotnes jautājums. Kas top? Kas te notiek? Uz ko tas ved? Kas ir tas smērķis? Un kristietība saka, ja mēs sakam, ka Dievs turpina radīt pasauli, tas nozīmē, ka ir šis plāns, uz ko mums ir jāskatās. Un tas plāns piešķir visam notiekošajam jēgu. Mēs sākam saprast, kas ir kas. Mēs sākam saprast, kāpēc lietas ir tādas, kādas viņas ir. Un šis plāns piešķir mums pašiem uzdevumus. Vērtību. Un tas ir trešais punkts. Kad sacīt, ka pasaules radīšana turpinās, nozīmē sacīt, ka mums kā cilvēkiem ir īpaša loma šīs pasaules veidošanā, radīšanā. Kāpēc? Tāpēc, ka šeit es gribētu paslēpties aiz izcilā 20. Gadsimta teologa Tijārta Šardēna platiem pleciem. Un Šardēns bija pirmais, kurš runāja par to, ka Dievs šo pasauli rada ļoti īpatnējā veidā. Līdz zināmai robežai viņš rada viņu viens pats, ja tā var sacīt. Un tad kādā brīdī viņš iesaista radību. Ļoti specifiskā veidā iesaista radību viņas nākotnes veidošanu. Un tas ir, kas ir cilvēks. Cilvēks ir radījums, viņš ir piederīgs pasaulē. Kā radās cilvēks? Mērkaķis nokāp no koka. Kā sasistās olas radās? Caur nazi. Taisnība. Bet kāpēc viņš nokāp no tā koka? Un tāpēc, ka viņš sāk strādāt. Nu labi. Bet es tādu domu. Mēs nevaram pajautāt tikai par pagātni, ja mēs gribam saprast, kas notiek nākotnē. Un tad mēs redzam, ka cilvēka īpatnība ir tajā, ka viņam ir dot iespēju šo pasauli kaut kādā veidā uztvert un saprast. Un līdz ar to radība iesaistās Dieva darbībā, caur cilvēku, tā, kā ne caur ko citu. Jo ola neiesaistās mandeļkūkas cepšanā tā, kā to izdara pavārs. Kura ceptā mandeļkūka ir daļa no kāda vēl lielāka plāna, kuram mēs ejam pretī. Mandeļkūka. Lūk, mēs kā cilvēki esam īpaši Dievam, jo caur mums Dievs piedalās. Un aicina mūs piedalīties pie mūsu nākotnes. Un šeit vēl piedodiet, ka es te esmu aizkavējies pie šīm virstēmām. Šeit vēl viena piebilde. Vai varētu jautāt, vai šāds modelis, ka Dievs ir radītājs un ka mums jāskatās uz nākotni, ja mēs gribam saprast, kas ar mums šobrīd notiek, vai tas paredz ticību evolūcijas teorijai? Es gribētu jautājumu šajā brīdī pajautā. Ir daži cilvēki, kas saka, ja tu esi kristietis, tu nedrīkst ticēt evolūcijas teorijai. Tev ir jātic, ka Dievs ir radījis pasauli. Tās ir nesavienojums lietas. Un jautājums, vai tas tā ir un kā tas tā ir. Un par evolūcijas teoriju es gribētu, tas nav īsti tas temats, par ko es šovakar gribu daudz runāt, bet dažas domas gribu iemest. Pirmā lieta, es gribu sacīt, draugi, evolūcijas teorija nav un tā nedrīkstētu būt ticības jautājums. Tas nav jautājums, tas ir muļķīgi uzdot šo toni vispār, vai tu tici evolūcijas teorijai. Tas nav jautājums par ticību. Tas nedrīkstētu būt jautājums par ticību. Jo, ja mēs sakam evolūcijas teoriju, mēs runājam par zinātnisku metodi, kā pasaule tiek skaidrota, par zinātnisku teoriju, kā pasaule tiek skaidrota. Un kā mēs zinām, zinātnes uzdevums ir mēģināt izzināt patiesību, balstoties uz šo savu noteikto zinātnisko metodu. Un šīs metodas rezultāti nav vēlmju vai ticības jautājums. Un ja tas tā ir, ja mēs runājam par ticību evolūcijas teoriju vai neticību evolūcijas teoriju, mēs nesaprotam, kas tas ir. Tas ir pārpratums, šādi vispār lietas formulēt. Jo ticēt mēs varam kaut kam, kas ir kaut kāds pasaules skaidrojums vai mūsu priekšstats par lietām,
Bet zinātne nerunā par ticību. Viņa runā par to, ka lietojot tādu un tādu metodu, mēs nonākam pie zināmiem secinājumiem. Otra lieta, ko es gribu piebilst, ir, ka evolūcijas teorija sastāv no divām svarīgām sastāvdaļām. Viena sastāvdaļa ir, kas konstatē pašu attīstības faktu. Faktu, ka vispār dzīvajā dabā ir notikuši procesi, ka vienas formas ir radījušas citas formas, ka vieni veidoli ir pātepuši citos veidolos. Tātad tiek atzīta pati attīstība. Un otra komponente ir, ka tiek skaidrots, kā šī attīstība ir notikusi, kāds mehānisms ir šo attīstību vadījis. Un ļoti daudz ticīgi cilvēki jauc šīs lietas ļoti spēcīgi kopā. Viņiem liekas, ka tas, ka pasaule ir Dieva radīta, mums izskaidro mehānismu. Un vēl vairāk, ja tas izskaidro mums mehānismu, tas nozīmē, ka šis mehānisms nesaskana to mehānismu šķiet, ko apraksta evolūcijas teorija. Līdz ar to arī mums ir jānoliedz pati attīstība. Bet tas tā obligāti nav. Ja mēs sakam, ka pasaules radīšana nav pabeigta, tas paredz, ka pastāv attīstība. Mēs varam atzīt šo faktu. Un vienlaikus mēs varam atstāt atvērtu jautājumu par to, cik lielā mērā šī brīža zināšanas mums patiešām viennozīmīgi ļauj aprakstīt un atklāt mehānismus vai cēloņus vai likumsakarības, kas šo attīstību ir vadījušas. Vēlreiz teikšu, evolūcija kā tāda nozīmē attīstību. Evolūcijas teorija nāk ar attīstības ideju kombinācijā ar to, kāpēc šī attīstība notikusi. Tas, ko mēs redzam, ir, ka arī no teoloģiskā viedokļa mums ir vispamats runāt par attīstību. Mums ir vispamats runāt par to, ka pasauli Dievs turpina veidot kopā ar mums. Kādi ir mehānismi, kurus viņš izmantoja, tā var teikt, ir jautājums, par ko mēs varam diskutēt. Bet es uzskatu, ka mēs nevaram diskutēt par šiem mehānismiem vienkārši izlasot divas labas puses tekstu. To tekstu, kas ir jūsu priekšā. Kristieši kādreiz ir ļoti aroganti. Viņiem liekas, es paņem Bībeli, es izlasu pirmās divas labas puses, un es visu zinu par to, kā pasaule tapusi. Par mehānismiem. Bet būsim godīgi, es neko nezinu par mehānismiem. Tur ir sacīts, Dievs radīja, mēs tūlīt pieķersimies pie teksta. Tur ir rakstīts, Dievs radīja. Kā? Ar kādiem mehānismiem? Ar kādiem paņēmieniem? Kādā veidā? Tas ir ļoti labs jautājums. Ja tas ir cits jautājums. Tas, kas man šovakar rūp, ir, ka mēs nenorokam pašu attīstības ideju tikai tāpēc, ka mēs sakam, tas ir pretrunā Dievam. Tās ir galīgas muļķības. Nav tā, ka ticība Dievam nozīmē, ka pasaule nevar attīstīties. Vai otrādi, ka ja pasaule attīstās, tas nozīmē, ka nav Dieva, kurš ir visa šī attīstības procesa sākums un galva. Tas tā nav, tās ir muļķības. Cits jautājums par to, kā mēs kā kristieši vērtējam, vēlreiz teikšu, kaut kādas konkrētas teorijas un konkrētas mehānismus, kas tiek mums aprakstīti, kā tie, kas ir visu pastāvošo sevišķu dzīvību veidojuši. Līdz ar to pats galvenais, ko es gribu sacīt, šis pretstatījums radīšana iepretī evolūcijai vai kā vēl vairāk kādreiz tas tiek nostādīts ticība iepretī zinātnē ir aplams. Es esmu ticīgs. Tik ticīgs, ka es noliedzu visu, ko pārējie saka. Tā nav. Tā nav. Ticīgam cilvēkam būtu, tas nozīmē saprast, ka man nav ne jausmas par to, kā Dievs darbojas. Man būtu jābūt ļoti uzmanīgam, lai es varētu viennozīmīgi atbildēt, kā viņš to dara. Bet man ticība man kaut ko ļoti būtiski pasaka, ka visam, kas pasaulē notiek, manuprāt, šī jēga, šis virsuzdevums. Tādas ievada pārdomas, un tad mēs varam ķerties pie paša teksta. Un vienkārši dažas lietas es gribu jums pasvītrot, tad, kad mēs redzam to, kā Bībele mums aprakst visa sākuma un pašās beigās arī visa galva. Tātad, kā jau es sacīju, Bībele mums piesaka visu, stāstu par Dievu, kas ir Bībeles centrs, protams, atklāt mums Dieva darbību un viņa tuvumu. Viņa piesaka ar šo radīšanas stāstu.
Es esmu līdzsvirsrakstu visa labā un visa ļaunā sākums. Tas ir tāpēc, ka cilvēki kādreiz nepamana, ka Bībeles pirmās trīs un patiesībā četras nodaļas ir vienots teksts. Respektīvi, pirmā nodaļa līdz otrās nodaļas ceturtā panta pirmajai daļai ir radīšanas apraksts, kurš runā par Dievu, kas visu veido un rada, un šī daļa nerunā par problēmām. Šī daļa runā vienkārši par to, ka viss ir labi un skaisti, ko Dievs ir radījis. Viņš ir radījis lietas, viss ir labi un skaisti. Tas ir stāsts par to, kā ir tapis vislabais. Un Bībeles radīšanas stāsts atšķirībā no dažādiem tautu mītiem un leģendām un tā tālāk par pasaules radīšanu, katrai tautai ir kaut kāda versija bijusi, ir raksturīgs ar vienu lietu. Bībeles radīšanas stāsts nerunā par cīņu, par asins izliešanu, par pretstatiem, nesamierināmām kaujām. Bībeles radīšanas stāstā Dievs darbojas tādā ļoti mierīgā, pārliecinošā veidā. Viņš saka un notiek. Viņš saka un notiek. Un tas ir kā Bībele vienmēr izjūt Dievu. Viņš nav kaut kāds maziņš spēlētājs, kurš tur cīnās ar puķiem un drakoniem un no viņa asinīm tur kaut kas veidojas. Dievs ir Dievs. Viņš ir tas lielais cēlonis, lielais iemesls. Un šis stāsts tātad mums pasaka to, kā vislabais ir cēlies. Un pēc tam sako otrās nodaļas pārstāsts par pasaules vai konkrēti cilvēka radīšanu un sako stāsts par grēkā krišanu, kas mums rāda visu ļauno. Un ļaunais, kā mēs tūlīt runāsim, ir kaut kas mazliet cits, nekā mēs domājam. Bībele negrib sacīt. Ka ir labais un ļaunais, in un jaņ, un viņi atrodas vienkārši nebintīgā kaujā un līdzsvarā. Bībele saka, ir Dievs, kas visu ir radījis, bet šajā radībā ir dažas problēmas, vēl neatrisinātas, kuras vēl risinām. Un šīs problēmas radībā ir tas, ko Bībele sauc par ļaunumu vai grēku. Tātad kaut kas ir nepilnīgs, kaut kas netrāpa mērķī, kādēļ Dievs pasauli ir radījis. Un par to runā tad stāsts par cilvēku, kas tiek radīts, ielikts ēdens dārzā, sastops ar čūsku, sāk klausīt čūskai vairāk nekā Dievam un atrod sevi ārpus dārza. Un ceturtajā nodaļā, kas nav jūsu tekstā, jau mēs nonākam pie sekām, proti pie pirmās slepkavības, ko cilvēks veic, kur cilvēks nogalina cilvēku. Tāpēc tas ir kā Bībele ir sākumā izveidota. Stāsts par visu labo, un par visu ļauno. Tātad pirmais punkts ir, ka pasaule ir Dieva radīta. Tas ir ļoti interesants punkts, kas tātad saka, ir vērts jautāt, kāpēc mēs esam. Nav iespējams izvairīties no šī jautājuma, pasakot, a, mēs vienkārši esam, un mūsu jēga ir vienkārši būt. Nē, ir vērts jautāt, kas ir visa sākums. Iesākumā Dievs radīja debesis un zemi. Un zeme bija tukšum tukša, un tumsa bija pār dzīlēm. Un Dieva gars lidinājās pār ūdeņu. Tā sākas Bībeles teiks. Un tāda pirmā lieta pasaule radīta. Otrā lieta ir, ka pasaules radīšanas iemesls, kā mēs to redzēsim no otrā teksta, kas vēlāk mēs tam pievērsīsimies vairāk, ka šis pasaules radīšanas īstais mērķis sākumā nav skaidrs. Viņš atklājas tikai pamazām. Un šī ir vēl viena ļoti svarīga lieta. Bībele nesāk ar paskaidrojumu. Dievs radīja pasauli, jo viņam gribējās izdarīt to un to. Tas nav tas stāsts. Dievs radīja pasauli un sākumā tu skaties, tur notiek visādas lietas, tur sako lieta pakaļ lietai, tur kaut kas attīstās un tu domā, a, kāpēc tas viss? Tas ir tieši tas jautājums. Kāpēc tas ir? Viens no mūsu dzīves lielajiem izaicinājumiem un interesantumiem ir mēģināt saprast, kāpēc. Notiek tas viss, kas notiek. Kur tad Dievs grib mums aizvest? Bet, ko es gribu īpaši izcelt, Dievs rada pasauli vairākās stadijās. Kāpēc? Tāpēc, ka redziet, sākumā Dievs radīja debesis un zemi, zemi bija tukša un tukša, tumsa bija pār dzīlēm, Dieva gars lidinājās pār ūdeņiem. Un tad mēs lasam, Dievs teica, lai top gaismu un tapa gaismu un sako viss pārējais radīšanas apraksts. Sākumā Dievs radīja debesis un zemi. Bet paskatieties, Sestajā pantā, un Dievs teica, lai top debes jums starp ūdeņiem, un tas, lai nošķir ūdeņus no ūdeņiem.
Un Dievs taisīja debesjumu, un šī ir ūdeņas, kas bija zem debesjumu, no ūdeņiem, kas bija virs debesjumu. Un tā ir. Un Dievs nosauc debesjumu par debesīm. Un 9. pantā, un Dievs teica, lai visi ūdeņi zem debesīm saplūst vienu vietu, ka to redzam sauszemi. Un tā ir. Un Dievs nosauc sauszemi par zemi. Un tagad jautājums. Kāpēc pirmais teikums saka, viņš radīja debesis un zemi? Sākumā viņi bija neiztaisīti un tukši. Un pēc mirkļa mēs lasām, ka viņš tikai vēlāk rada debesis un zemi. Un tas ļoti daudziem teologiem, kas uzmanīgi mēģina lasīt šo tekstu, ir līdz aizdomāties, ka teksts grib sacīt, ka tur ir tādas vairākas lielas stadijas. Un ka iespējams, ka tie pirmie pāris panti no Bībeles apraksta kaut ko, kas mūsu prātam ir ļoti grūti saprotams. Ebreja teologi runāja par tā saucamo cimcum ideju. Svešāds vārds priekš mums. Bet cimcum nozīmē Dieva saraušanās. Wow. Ko tas nozīmē savukārt? Viņi sacīja tā, nu, ja mēs sākumā ticam, ka tikai Dievs bija, kā tad viņš varēja radīt pasauli, tad jau viņš varēja viņu tikai no sevis radīt. Mums ir tā loģiskā problēma, vai gadījumā šī pasaule nav vienkārši izplūdus no Dieva. Tas ir tas pats Dievs. Un tad šie ebreja teologi sacīja, nē, sākumā Dievs atbrīvo telpu, ja tā var teikt, un tā telpa nav fiziska. Padomājiet par to, tā ir tāda, es runāju tādās garīgās līdzībās. Viņš atbrīvo telpu no sevis. Viņš uztais tādu kā tukšumu. Kuru, tā ir tā interesantā teoloģiskā doma, viņš pats līdz galam nekontrolē. Tādā nozīmē, jūs saprotat, ka šis tukšums nav viņa gribas turpinājums. Dievs ierobežo sevi. Viņš atstāja vietu būt kaut kam, kas šeit tiek ļoti interesanti aprakstīts, kā tohuva buhu, šie tumsa, dziļumi, zeme un debes, kas ir neiztaisītas un tukšas. Tā doma apmēram tāda, ka visur, kur ir Dievs, tur ir viss skaidrs, tur ir kārtība, tur ir pilnība. Vai Dievs grib radīt pasauli, viņš grib dot viņai iespēju, un viņš dara, Viņš atbrīvo telpu, kurā šo pasauli radīt. Lielu tukšumu. Kurš nav ne labs, ne ļauns, jūs saprotat. Viņš vienkārši ir telpa, kuru Dievs tiešā veidā nekontrolē. Lai tajā telpā varētu parādīties kaut kas, kas nav Dievs pats. Ļoti interesanta koncepcija. Bet to ir vērts aizdomāties un mēģināt šajā pantā to labi ieraudzīt. Zem bija tukša un tukša, tumsa pār dzīlēm. Un tad mēs lasam, Dieva gars lidinājās pār šiem ūdeņiem. Tas ir veids, kā mēs varētu saprast, saka šie teologi, šo sākotnējo nenoteikto stāvokli. Nekā vēl nav. Nav ne tumsa, ne gaismas, ne laba, ne ļauna. Ir vienkārši iespēja kaut kam tapt. Tur ir viss iekšā tajā iespējā. Tur ir jau tā debes un zem iekšā. Bet viņa vēl nav parādījusies, viņa vēl nav radusies. Un tad, pār šo tumsu, mēs lasam lidinās Dieva elpa. Un Dieva gars, kas šeit ir rakstīts zīmīgi jaunajā Bībeles tulkojumā ar mazo burtu, jūs zināt, ka vārds gars var tikt saprast personas nozīmē, un gars var tikt saprast kā spēks, kā enerģija, kā darbība Bībeles izpratnē. Elpa, pneuma, dvaša. Tā doma ir tāda. Ir šis te melnais caurums, šis melnais tukšums. Ne labs, ne ļauns, ne gaišs, ne tumšs. Viņš vienkārši ir Dievs atkāpjas. Un tas ir milzīgs radīšanas brīnums. Viņš atkāpjas, viņš ļauj kaut kam būt. Un tad, saka šie ebreji, viņš sāk pūst šo elpu, viņš sāk runāt ar šo tukšumu. Un tas ir iemesls, kad tajā tukšumā sāk kaut kas virpuļoties, kaut kas sāk notikt. Un skatieties, kā tas notiek. Un Dievs teica, lai top gaisma, un gaisma tapa, un Dievs redzēja gaismu, ka tā laba, un viņš nošķīra gaismu no tumsas, un Dievs nosauca gaismu par dienu, un tums viņš nosauca par nakti, un bija vakars un bija rīts vienu dienu. Tas, ko mēs parasti aizskrienam garām, ir, ka te netiek sacīts, ka Dievs radīja gaismu. Te tiek sacīts, Dievs teica, lai top gaisma. Un gaisma tapa. Vai tapa gaisma. Un Dievs redzēja gaismu, ka tā laba. Vai jūs saprotat, pa ko es runāju šeit?
Es runāju, ka ir notikuši saraušanās ar šī telpa, kuru Dievs nekontrolē simtprocentīgi. Jūs saprotat ideju? Viņš grib radīt kaut ko, kas nav viņš. Un viņš uzrunā šo telpu. Un viņš saka, lai top gaismu. Un gaisma top. Šis tukšums atsaucas. Nu, šis tukšums, tas ir cits tukšums. Varbūt budisti varētu kaut ko par to tukšumu pastāstīt, bet vienalga. Šis tukšums atsaucas. Šis tukšums atsaucas. Un mēs redzam, Dievs skatās uz gaismu un redz, ka viņa ir laba. Paklau, nu, ja tu pats esi radījis, nu, tad radi labu. Ko tur vēl skatīties un vēl jautāt, vai ir laba vai nav laba? Skatīties un redzēt, ka ir laba, var tad, ja tu nezini, kas tur iznāks laukā. Un tā ir tā doma, jūs saprotat doma. Dievs atbrīvo telpu, un viņš uzrunā šo telpu. Viņš saka, lai top gaismu. Un tur kaut kas notiek. Un Dievam tas patīk. Ir kaut kas, kas ir radies. Ko viņš ir radījis, protams, jūs saprotat, bet savādāk nekā mēs to iedomājamies. Atrokam rokas, gaisma. Viņš uzrunā to. Un šis koncepts turpinās cauri visam. Radītājs rada ar vārdu, viņš uzrunā kaut ko. Viņš uzrunā šo sākotnējo telpu. Un vēro rezultātus un atzīst to par labu esam. Pie tam, piemēram, mēs lasam tālāk. 11. Pants. Un Dievs teica, lai uz zemes sazaļo augi. Stādi, kas briedina sēklu, un augļu koki, kas nes augļus, kam ir sēkla, kā tas pēc savu veidu, lai ir uz zemes. Un tā ir. Interesants teksts saka, šobrīd tā ir. Un 12. Pants. Un zeme deva augļus. Stādus, kas briedina sēklu, katru pēc savu veidu kokus, kas nes augļus. Un Dievs redzēja, ka tā ir labi. Un šeit visi evolūcijas teorijas piekritēja vienkārši rīvē rokas. Un viņš saka, kristiešo, jūs beidzot lasat to, kas ir tekstā sacīts. Dievs uzrunā zemi un saka, lai zeme izdod augus. Un zeme izdod augus. Visi sādus. Un Dievs skatās, man tas patīk. Man tas patīk. Tur visādi ērmot izaug. Jūs saprotat, tur visādi izaug. Kas tik tur neizaug? Un Dievs saka, labi. Labi. Vai jūs jūtat to, ko es mēģinu jums pateikt? Ka Dievs iesaista radību jau patiesībā no paša sākuma. Caur to, ka viņš atstāja te ļoti lielu brīvību, kādā veidā izpausties, kādā veidā tapt. Un atkal šis stāsts saka tā, ka radība veidojas un Dievs to pieņem, viņš to akceptē. Tas ir, ka viņi ir labi, tas nozīmē, ka Dievs akceptē, viņš akceptē, viņš akceptē, viņš akceptē. Viņš darbosies ar to, ko šī radība izdos. Ar to viņš arī tad strādās. To viņš nosauc vārdā, viņš tur sašķiro kādas lietas. Ar to viņš strādā. Un tad pašās beigās, ja atkal dažas lietas, ko jūs esat jau no manis dzirdējuši, proti 25. Pants, kur Dievs taisīja, starp citu ļoti interesanti, šeit viņš taisīja zemes zvērus. Tā ir niansa. Bet tur ir savs iemesls, kādēļ tur pēkšņi ir taisīja. Tāpēc, ka 26. Pantā, kad mēs iepriekš esam izlasījuši, ka Dievs taisīja zemes zvērus, 26. Pantā mēs lasam, Dievs teica, taisīsim cilvēku pēc mūsu tēla, pēc mūsu līdzības. Un jūs zināt vienmēr to klasisko gājienu, kāpēc mūsu tēls un mūsu līdzība. Parasti atbildi, ka Dievs sarunājas pats ar sevi daudzskaitlī, varētu tā būt. Bet tas vārds taisīsim, kaut kā aizdomīgi sasaucās ar iepriekšējo pantu, kur tas tiek mērtiecīgi lietots. Un mēs saprotam, ka Dievs uzrunā radību.
taisīsim cilvēku pēc mūsu tēlu un līdzības. Viņš radīja šos zvērus, un tad viņš saka, taisīsim cilvēku pēc mūsu tēlu un līdzības. Un tas mūsu ietver, ka cilvēks būs līdzīgs visai radībai, viņam būs tādi paši nagi, zobi, ragi, kā visiem pārējiem, bet viņš nesīs arī Dieva atspūgu, Dieva līdzību. Un tas ir tas, ko es gribu sacīt, ka Dievs piešķir cilvēkam šo īpašo statusu, jo cilvēks ir radība, ar kuru Dievs sarunājas īpašā veidā. Cilvēks ir radība, kurai Dievs īpaši pievērs uzmanību. Un tas nav tāpēc, ka mēs esam kaut kādā ziņā labāki par zvēriem. Un tagad viss mums vienkārši ir nu, jāeksploatē un no šīs pasaules jāpaņem prom. Bet tas iemesls, kādēļ tas tā tiek darīts, ir, ka cilvēks ir tas, kurš ir spējīgs saprast, kas ar viņu notiek. Un līdz ar to radība sāk saprast, ka viņa top. Radība sāk saprast, ka viņa ir. Un ka viņai ir kaut kādas iespējas. Un ka viņai ir alternatīvas. Vai ne? Un līdzīgi kā sākumā Dievs saka, lai top gaisma un tur kaut kas parādās un Dievs ir priecīgs, tā turpmāk Dievs aizvien mazāk Bībeles lapas pusēs darbojas pats. Aizvien vairāk viņš runā ar cilvēku. Un pamazām liek atbildību par šo pasauli cilvēku rokās. Un tas ir ļoti interesanti, kā Bībele to aprakst. Tātad Dievs ir visu radījis, otrā nodaļa sākas ar to, ka tādā veidā tika pabeigtas debes un zem un visu to pulki. Un septītajā dienā Dievs pabeidza savu darbu, ko bija darījis, un septītajā dienā viņš mitējās no visa sava darba, ko bija darījis. Un šeit es esmu ārkārtīgi pateicīgs. Jaunās Bībeles tulkotājiem, kas es zinu ar nenormālām pūlēm un cīniņiem, izcīnīja to, ka tur ir šis vārds mitējās, kas ir oriģināli vislabākais tulkojums ebreju vārdam, kas tur apakšā ir. Proti mums iepriekšējā tekstā ir, ka viņš pabeidza, viņš beidza radīt visu. Un tā sajūta apmēram tāda, viņš ir sešās dienās visu uzradījis, viņš saka, fuh, tagad es varu atpūsties. Bet šeit viņš mitējās. Septītajā dienā viņš mitējās, un mitēties nozīmē nevis uz visiem laikiem kaut ko beigt, tas nozīmē uz mirkli apstāties, uz mirkli apstāties. Un tā mitēšanās ir, jo tagad ir cilvēks, un tad mirklī Dievs mitējās radīt. Bet jūs saprotat, tā interesantā doma ir, ka tas nav tā, ka viņš ir pārstājis būt radītājs, ka viņam pārstātu interesēt šī pasaule, ka šī pasaule būtu gatava. Tas vienkārši nozīmē to, ka tagad ir citi, ja tā var sacīt spēles noteikti. Šobrīd tas veids, kā Dieva darbs turpinās, notiek caur Dieva kopību ar to radību, ko viņš ir radījis. Un tas ir, kas ir septītā radīšanas diena. Šī kulminācija, kurā Dievs ir vienkārši kopā ar savu radību. Un tādā veidā viņš turpina būt klātesošs un turpina ietekmēt pasauli. Tātad runa nav par Dieva kā radītāja īpašību zaudēšanu, bet par pauzi, kura ļauj radībai pašai iesaistīties. Un ja jūs kādi esat lielās ciešanās un grūtībās savā dzīvē, tad varbūt jūs sapratīsiet manu dīvaino tēlu. Bet tā doma ir apmēram tāda. Jūs zināt, ka mūsdienās ir tādas medicīniskas operācijas. Tās parasti saistās, piemēram, līvēnā kārtā smadziņu operēšana, bet arī daudzām citām situācijām, kad ir nepieciešams, lai pacients būtu pie apziņas. Ir nepieciešams viņu vai nu pamodināt, vai varbūt viņš vispār tā īsti, viņam tiek iedot anestēzija, bet viņš ir pie apziņas. Jo viņam tiek uzdot jautājumi, piemēram, operējot smadzenes, tas ir ļoti svarīgi, lo visu laiku tiek pārbaudīts, vai viņš dzird, vai viņš saprot, viņš var parunāt. Tas ir šausmīgi, vai ne, no vienas būs drausmīgi. Bet es domāju, ka tā ir tā vīzija, jūs saprotat. Cilvēks tiek radīts, pasauli nav gatava, tu pamosties operācijas vidū. Un brīžiem tev liekas, varbūt labāk būtu, ja es nebūtu pamodies, jūs saprotat domu. Kāpēc viss vēl nav gatavs? Bet no otras puses šo operāciju nevar pabeigt, ja tev pašam nepajautā dažus jautājumus, ja tevi pašu neiesaista tajā. Un tas ir kaut kas tāds, ko mums ir vērts kādreiz pārdomāt, ka
vai mēs saprotam, kā pasaule tiek radīta. Mums liekas, ka mums viss ir skaidrs, bet varbūt, ka tieši tā ir tā doma, ka tu vari radīt pasauli tādu, kādu Dievs viņu ir iecerējis tikai tad, ja tu ļauj kādiem sākt kaut ko saprast un apzināties tad, kad viņi vēl nav gatavi, lai viņi paši varētu piedalīties pie tā. Un tad mēs sākam lasīt ar 4. B pantu, kā viņš te ir atdalīts, tātad otrās nodaļas 4. Un tālāk pantu. Mēs sākam lasīt otru stāstu par pasaules radīšanu, kas nav stāsts par pasaules radīšanu, bet ir stāsts par visu ļaunumu sakni. Un tur ir lietoti daudz tādi mitoloģiskai pasaulē tuvāki apraksti, kur Dievs veido cilvēku no zemes pīšļiem, viņš iepūš viņu nāsīs dzīvības dvašu, viņš izaudzē kokus, ēdens dārzu, kurā viņš ieliek cilvēku. Es jau esmu otrā pusē, labs pusē, 15. Pants. Un kungs Dievs ņēma cilvēku un iemitināja viņu ēdens dārzā, lai viņš to sargā un apstrādā. Ļoti interesanti. Dievs izaudzē dārzu, bet šis dārzs ir jākopja. Tas nav mežs, lai no meža vai no pļavas izveidotu dārzu. Ir jānotiek mijiedarbībai, starp to, ka ir tie dabiskie procesi un ir kāds, kas viņus vada, virza. Un tāpēc dārs, tāpat kā pilsēta, Bībelē ir ļoti svarīgs koncepts. Paklausieties vēlreiz uzmanīgi. Ir starpības starp mežu un dārzu, un ir starpības starp laukiem un pilsētu. Tā starpība tajā, ka gan dārzam, gan pilsētai ir vajadzīga cilvēka darbība. Dārs neveidojas pats no sevis. Tur jābūt kādam, kas to kopja, kas to veido. Pilsēta neveidojas bez cilvēkiem. Un tāpēc sākums tiek aprakstīts kā dārs. Un tur tas dabiskais process, dārs ir gan drīz dabisks. Mēs tur tikai bišķiņi vēl kaut ko pielabojam vai pieliekam savu kaut kādu iecerni. Bet savukārt Jāņa atklāsmes grāmata, kas runā par pasaules nobeigumu piepildījumu, runā par jauno Jeruzalmu, par pilsētu, kas nokāp viņa debesīm. Un pilsēta viennozīmīgi ir cilvēka darbības rezultāts. Jā, tur ir dabiski priekšnoteikumi, bet tas ir cilvēka darbības rezultāts. Un tā Dievs pakāpeniski uztic cilvēkam un šo pasauli. Un viņš iemitina viņa ēdens dārzā, lai tas kopu viņu sargā viņu. Bet, vai un, kungs Dievs pavēlēja cilvēkam ēd no visiem dārza kokiem, bet no laba un ļauna atzīšanas koka neēd, jo tajā dienā, kad tu tā ēdīsi, tu mirti un mirsi. Un tas ir tas centrālais pavediens, kas ieskan šajā otrās nodaļas un trešās nodaļas stāstā. Jo tātad stāsts ir nevis tik daudz izskaidrot mums cilvēka tapšanu, bet grēkā krišanu, saprast, kur ir problēma. Un tā problēma ir tajā, ka kādā brīdī, kā mēs to lasam trešajā nodaļā, cilvēks sadzird kādu balsi. Čūska bija vismanīgākā no visiem lauka zvēriem, kurus kungs Dievs bija taisījis, un viņa teica sievai, vai tiešām Dievs sacīja no visiem dārza kokiem, jums nevarat ēst. Un sieva teica čūskai, mēs varam ēst no visiem dārza kokiem, bet par tā koka augļiem, kas dārza vidū, Dievs sacīja, neēdiet no tā un neaiztieciet to, citādi mirsiet. Bet čūska teica sievai, jūs nemirsiet viss, jo Dievs zina, ka tajā dienā, kad jūs no tā ēdīsiet, jūs acis atvērsiet un jūs būsiet kā Dievs. Zināsiet, kas labs un kas ļauns. Un sieva redzēja, ka tas koks ir labs, lai no tā ēstu, tīkams acīm un kārojams prātam. Un viņa ņēma tā augli un ēda un deva arī savam vīram, kas bija kopā ar viņu, un viņš ēda. Un tiem abiem atdarījās acis. Ļoti skaists slavens stāsts. Par ko es, gribu pasvītrot? To, ko jūs jau daudz zinat. Čūska bija vismanīgākā no visiem lauku zvēriem, ko Dievs bija radījis. Te radība sarunājas ar radību. Un jūs saprotat, tanī mirklī, kad radība tiek iesaistīta savā liktenī, kas ir lielākais risks? Ka tas, kuram ir visaugstākā apziņa, mēģinās visu radību pakļaut savām šaurajām tā mirkļa interesēm un sajūtām. Un tas ir, kas ir laba un ļauna atzīšanas koks. Laba un ļauna atzīšanas koks nozīmē nevis to, ka tu tagad zini,
labu un ļaunu tādā teorētiskā līmenī. Ādams un Ieva nezināja, kas ir labs un kas ir ļauns, viņi apēda koku un viņi pēkšņi kļuva intelektuāli ļoti attīstīti un viņi tagad visu zināja. Bet zināt, tas jadā, kas, nu jā, jā, tas vārds, kas tur ir ebreju valodā sacīts, viņš nozīmē ļoti personiski zināt, pazīt tādā veidā, ka tu savienojies ar to, kas ir labs un kas ir ļauns. Un aiztaupot veselu virkni tur teoloģisku pārspriedumu starpā, secinājums ļoti vienkārši. Tas, kas notiek tanī brīdī, kad viņi ēd no šī koka, ir, ka viņi paši kļūst par labā un ļaunā noteicējiem un lemējiem. Tā ir tā ideja. Neklausies Dievāk, klausies sevī, savās interesēs, tajā, kas tev ir svarīgs. Un tas nozīmē, ka no šī brīža cilvēks ir sācis, un jūs saprotat, cik paradoksāli, viņš ir sācis pa īstam sākt piedalīties pie savas dzīves veidošanas, un tieši tas ir tas mirklis, kad viņš ir arī vislielākajās problēmās. Jo viņš vēl tik ļoti daudz ko nesaprot. Vēl tik ļoti maz ko redz, tik ļoti maz ko spēj tikt ar sevi galā. Bet viņš jau var darīt tā, kā viņam ienāk prātā. Neskatoties uz visu, ko Dievs viņam ir teicis. Izdarīt savus lēmumus, savu gribu īstenot. Un tāpēc, ja mēs gribam saprast šo grēkā krišanas stāstu, atkal mums ir divas alternatīvas. Dievs radīja perfektu pasauli, nez kāpēc ielika tur vidū koku. Nu, tur vienkārši pārbaudīt Ādamu un Ievu, viņam gribējās tād, viņš bija tāds zinātnieks, viņš tāds eksperiments veica ar cilvēkiem. Un viens no viņa šausmīgākajiem eksperimentiem ar cilvēkiem bija eksperiments ar Ādamu un Ievu, nolikt tur koku vai ne, un tad, ja viņi tur kļūdīsies, tad visas nākotnes paudzes par to sodīt vai ne, un tā. Un tas ir viens skats. Otrs skats ir saprast, ka arī šī grēkā krišana ir solis uz priekšu. Bet tas ir solis uz priekšu, kas ir solis atpakaļ. Kā tas ir iespējams? Tāpēc, ka sākas cilvēka pusauģa gadi. Kamēr viņš ir maziņš, kamēr viņš ir, piedodiet, vēl kokos sēdošs un banānu sēdošs, un vēl īsti nav to Dievu līdzību realizējis, mēs viņam neko nevajam pārmest. Viņš ir tāds, kāds viņš ir. Dievs teica, lai top mērkaķis, un mērkaķis tapa. Jūs saprotat ideju. Nu, tāds spalvēns tapa. Dievs teica, nu labi, esi spalvēns. Bet tanī brīdī, kad tas mērkaķis sāk pieņemt lēmumus, viņš kļūst pusaudzis. Katra mūsu individuālajā līmenī tas ir pusaudža mirklis. Kad tu vari vairāk, nekā tavs prāts tev ļauj apzināties tavas rīcības sek. Ka tu vari sadumpoties pret kaut ko, kas ir tavas dzīvības pamats. Ka tu vari uzskatīt par ļaunu to, kas ir labs, un par labu to, kas ir ļauns. Un to darīt tāpēc, ka tu neklausies vairs uz citiem, bet tu saki, es pats. Es pats. Un jūs saprotat, šī sadīja, es pats ir šausmīgi svarīga, jo bez tās netop radījums, kurš es pats piedalās radības nākotnē. Nevar nedot brīvību, Un reizē sacīt, nu tad tagad, milīši, dariet kaut ko paši. Tev ir jādod šī brīvība. Bet tad, kad šī brīvība tika realizēta, tas nozīmē visbiežāk pamatā. Tas nozīmē vispirms milzīgas problēmas. Līdz ar to pasauli turpina veidoties. Pirmā lapas puse Bībelē raksta, viss ir skaisti. Dievs saka, lai top un top. Viņš saka, lai top cilvēks. Taisīsim cilvēku, cilvēks top. Viss ir skaisti. Bet tad otrā un trešā nodaļa pievelk to visu tuvāk. Kā tad tas ir, ka tiešām top cilvēks? Radījums, kurš ir spējīgs pats noteikt to, kas ir labs un ļauns. Un sekas ir likumsakarība. Sekas ir tādas, ar kurām mēs vēl ar vienu saskaramies, vai ne? Ar šo cilvēces cītīgo nevēlēšanos uzņemties atbildību un dzīvot kā pieaugušiem cilvēkiem. Bet vienlaikus lielo vēlēšanos
rīkoties kā pieaugušiem, kuriem nav vajadzīgs ne Dievs, ne citi cilvēki. Tātad no vienas puses tā ir katastrofa. No otras puses tas ir solis pretī šim lielajam plānam, ja mēs tā paskatāmies. Nu, lūk, un tad jūs varat tur izlasīt vēl vairāk, varbūt jums būs arī kādi jautājumi, jūs jau zinat no galvas, tas teiks, es tikai dažas piezīmes šeit īpaši izceļu. Bet tā galvenā, tas galvenais akcents, ko es tātad gribu sacīt, ir, ka Bībele saka, Dievs radīja pasauli, un viņš radīja mūsu. Un radot mūsu, viņš radīja iespēju rasties jaunām problēmām. Ne tikai palika visas tās vecās problēmas, ka esam spalvaini brīžiem vietām, kurās negribētu būt spalvaini, vai ne? Nē, mēs nav spalvi, mums ir nogājusi spalvi, protams, mums ir nogājusi spalvi, izņemot dažas vietas, ja? Bet ir okei. Okay. Tātad, principā, mums ir palikušas vēl kaut kādas lietas, kuras mēs tā kā gribētu izsināt no pagātnes, bet mums ir nākušas vēl klāt jaunas. Jaunas lietas. Un tas nozīmē, ka, jā, mums ir jāsāk lasīt stāstu par Dieva tālāko darbību, par to, ko mēs tehniskā vārdā saucam par pestīšanu. Proti, nevairs radīšana, bet pestīšana. Pestīšana no grēka, no grēkā krišanas sekā. Un es atļaušu sacīt, ka šādā kontekstā stāsts par pestīšanu ir stāsts par katras paaudzes iekļaušanos šajā lielajā radītāja darbā. Tas ir stāsts, kā mums tikt pāri mūsu šauri fokusētam skatījumam, kurā mēs redzam tikai sevi un savu šī mirkļa intereses. Un pacelties pāri pretī tam uzdevumam un tām iespējām, ko Dievs mums ir devis. Būt līdzdalīgiem pie Dieva darba. Tas ir, kas ir stāsts par pestīšanu. Tik līdz cilvēks sajūt garšu mutē, jūs saprotat, tā aizliegtā augļa garšu mutē, es varu pats. Tā uzreiz ir problēma. Nu, viens puss ļoti labi, jo savādāk viņš būtu krokodils vienkārši. Bet tagad viņš ir cilvēks. No otras puses tā ir katras paaudzes problēma. Kā viens filozofs ļoti skaists sacīja, civilizācija no barbarisma atšķir 20 gadi. Ja mēs nespēsim savu civilizāciju nodot nākamajai paaudzei, tad arī civilizācija beidzas. Ļoti vienkārši. Tas ir ārkārtīgi mūžam aktuāls uzdevums. Bet pestīšana nozīmē to, ka tu tiec pāri grēka sekā. Lai tu varētu sākt dzīvot pa īstam. Un tas pa īstam ir, ka tu piedalies pie šiem Dieva darbiem. Un tas ir tas fantastiski lielais, ko Bībele rāda. Tātad mēs esam radīti, mums ir parādījušās spējas, mēs varam viņus izmantot ļaunā nolūkā, tāpēc puse, vai neteiksim, ne, vai, es atvainojos, nevis puse. Faktiski visa Bībele runā par to, kā apkarot šīs sekas. Lai beidzot, mēs varētu būt tie, kam mums ir jābūt. Beigt postīt šo pasauli, beigt viens otru ēst un kost un plēst un salikt kopā spēkus nevis, lai izgudrotu jaunu ieroci vai jaunu veidu, kā pavirdzināt kādu, bet salikt galvas kopā, lai risinātu tās reālās problēmas, kas mums mūsu dzīvē ir, ar kurām mums ir jāmēģina kaut kādā vīzē tikt galā, jāmēģina kaut kādā veidā ar viņām strādāt. Nu, lūk. Un tad, pirms jums ir iespēja jautāt un diskutēt, vēl tā otra lapiņa. Bībele sākās ar pāris nodaļām, kas mums paskaidro, kāpēc ir kaut kas labs, kāpēc vispār kaut kas ir, kāpēc tas ir tāds, kāds tas ir, un kāpēc ir ļaunums, un kas ir mūsu uzdevums. Tad Bībele pa vidu runā par to, kā mums tikt galā. Ar mūsu spējām, kā mums saprast, kas mēs vispār esam norientēties. Un, protams, jūs saprotat, ka Bībele atkal noslēdzas ar skaistu stāstu. Jāņa atklāsmes grāmata 21. Nodaļa. Tad es ieraudzīju jaunas debes un jaunu zemi, jo pirmās debes un pirmās zemi bija zudušas, un jūras vairs nebija. O, kas bija jūra sākumā?
ja mīm, ko viņi tulkoja kā ūdeņi. Tas ir šis neskaidrais, tumšais haoss, no kura tu nesaproti, kas tur nāk laukā. Un tas ir, kas vairs nav. Zeme ir sakārtota, pasaule ir radīta, viņa ir sasniegusi savu piepildījumu. Un es redzēju svēto pilsētu jauno Jeruzalemi nokāpjam no debesīm no Dieva, kā līgavu sapostu un izrotātu savam vīram. Divas lietas. Tā nākotne ir šī Dieva pilsēta, kas ir cilvēku veidota, Dievu veidota. Bet kas ir ļoti interesanti, viņi nokāpja no debesīm uz zemes. Un to mēs esam pieminējuši kādās no mūsu tikšanās reizēm, cik ļoti Bībele uzsver, ka mūsu mērķis nav tikt prom no šīs pasaules. Ātrāk prom, ātrāk tur. Bet tā doma ir, ka tas, kas šobrīd ir debesīs, jūs saprotat, tas, kas ir vēl tikai un vienīgi kā Dieva iecere. Un šajā iecerē ir daudz vietas mūsu darbiem. Tas nāk un nokāpj no debesīm realitātē. Tas ir, kas ir tas tēls. Ka tas, ko Dievs ir iecerējis, tas kļūst reāls, tas iemiesojas, tas parādas šeit. Un tas ir kā pravietis aprakst šo pasaules piepildījumu un noslēgumu. Un es dzirdēju varēnu balsi atskanam no troņa, redzi Dievu mājoklis pie cilvēkiem, viņš mājos kopā ar viņiem, un viņi būs viņa tauta, un Dievs pats būs ar viņiem un būs viņa Dievs. Tātad, nevairs ir opozīcija Dievam, nevairs ir dumpošanās ar sajūtu, ka Dievs man neļauj darīt to, ko es gribu, bet ir šī saskaņa. Un tad jūs varat redzēt, kā tur tiek aprakstīta šī pilsēta, jūs redzat, ka tā ir dārgakmeņiem rotāta, bet kas ir visinteresantākais, tā ir ar stikla sienām, kurām cauri spīd šī Dieva gaisma. Tā ir pilsēta, kurā nav ēnu, kurā tātad... Nu, tie ir tikai tādi simboli un tēli, kuros tiek rādīts, ka cilvēks un cilvēki ir sasnieguši šo stāvokli, kurā Dieva klātbūtne ir visur. Kas ir ļoti interesanti, 22. pants, ja jūs viņu varat atrast, tā ir trešā rindkopa. 22. pants, templi es neredzēju, jo tās templis ir kungs Dievs visu valdītājs un jērs. Pilsētai nav vajadzības pēc saules un mēnesis, lai to darītu gaišu. Jo to apspīd Dieva spožums un tās gaismeklis ir jērs. Tā tad nav tempļa. Nav tā, ka vieta ir kaut kāda viena vieta, kur ir Dievs un pārējās vietās Dieva nav. Tā ir pilsēta, kura ir caurim savienojusies ar šo lielo Dieva ieceru un lielo Dievu uzdevumu. Un jūs saprotat, ka, kad mēs kaut ko tādu lasam, pēdējais, ko mums vajadzētu iedomāties, ir to iedomāties kaut kādās naturālās kategorijās un domāt, atkal stāv reportieris, viens tur filmēja, kā tur Dievs rada sešās dienās visu, otrs tagad filmē, kā izskatās Jeruzalemi, ja? Un saka, nu, tur viss no zelta, ja? Tie ir simboli. Tie ir simboli, kas runā par pasauli, kura ir pilnīga. Bet šo simbolus lasot, mums ir jāsaprot, ka viņus piepildām ar saturu, konkrētu saturu mēs ar to, kādu mēs esam. Un tā ir vēl viena tātad pēdējā lieta, ko es gribu tad akcentēt pie šīs radīšanas tēmas. Ka tas, ko mēs redzam no Bībeles teksta, ir, ka radīšana tātad turpinās, tās pabeigtība ir meklējama nākotnē, tas, ka tas notiks, ir nenovēršam, bet ceļš līdz šai nākotnē var būt ļoti dažāds, ļoti garš vai netik garš. Un šīs izvēles attiecas uz katru cilvēku atsevišķi un uz visu cilvēku kopumā. Tas ir tā Bībeles saime. Dievs visu ir gudri radījis un viņš dod mums lielas iespējas. Bet kā mēs šīs iespējas izmantosim, kad mēs viņas izmantosim, vai mēs viņas izmantosim, ir atkarīgs no mums pašiem. Kādus lēmumus mēs miedarbībā ar Dievu gribam pieņemt. Viņš mūs virza, bet atstāja ļoti lielu brīvību. Tātad ne viss, kas ir bijis labs. Ne viss, kas šobrīd ir jauns, ir slikts.
Es nesaku arī, ka viss, kas ir jauns, ir labs. Es gribu, ka mēs atbrīvojamies no šīm kategorijām un mēs saprotam, ka mēs esam daļa no viena dzīva procesa, kura kritērijs kristietības izpratnē ir tikai Kristus pats vai šis Dieva gars, kas tur sākumā pirmoreiz uzpūta un parādījās pirmie vilnīši, kurš otrreiz uzpūta, tad, kad cilvēkam vajadzēja kļūt par cilvēku, kurš trešoreiz uzpūta, tad, kad mācekļi saņēma svēto garu vasaras svētkos, un kurš visu piepilda tikai pašās beigās. Un es domāju, ka šie skaistie tēli dod mums to kritēriju, vai ne? Ka visur tur, kur mēs ļaujamies Dieva garam, tur mēs ejam pareizā virzienā. Un mums nav jāmēģina tagad nolasīt kaut kādas gatavas schēmas, bet mums ir jāsaprot, kur gars mūs vada. Viņš vada mūs pretī dzīvei, kur ir vērsta uz mīlestību, uz patiesību. Un kā mēs to realizēsim, ir ļoti lielā mērā atkarīgs no mums pašiem. Nu tā, esmu ļoti daudz pusotru stundu uzmanību noturējis savažot. Varbūt ir beidzot sakrājušies jautājumi, mēs varam tad vēl kādu brītiņu veltīt tam, lai mēs, jā, droši. Jā, tad komentārs bija par to, ko mēs īsti saprotam ar vārdu pasauli, vai tikai to plāno kārtiņu ap zemeslodes virsmu, kur mēs apdzīvojam, vai arī visas tās garīgās realitātes un pasaules, kas ir mums apkārt. Es jums pilnīgi piekrītu, ka mums ir jāsaprot, ka ar vārdu pasauli mēs aprakstam visu, bet būsim godīgi arī, ka kristietība savā laikā ir ļoti ietekmējusies no grieķu filosofijas, un pārspīlējusi, es tam gribētu piekrist, dažos gadījumos, daži teologi, tā tiksim, ir pārspīlējuši to, ka viņi ir redzējuši šo materiālo pasauli kā kaut kādu vienu, un tad nu, ir tā garīgā pasaule, kas ir kaut kas cits, kas ir pilnīgi tas labais un tas īstais. Un tad tiešām ir bezmazē, jo ātrāk mēs no šīs pasaules tiekam prom, jo labāk. Ja mēs lasam vecās derības tekstus un arī Jēzus tekstus, to, ko viņš mums māca, tekstus par viņu. Mēs redzam, ka tur ir ļoti pozitīvs skatījums uz visu, ko Dievs ir radījis. Tas ir ērmains, spalvains, piedodiet, jā, tādā ziņā, ka ar visādiem dīvainībām, bet tas tiek ārkārtīgi pozitīvi vērtēts. Un tieši tāpēc, piemēram, Jēzus nemitīgi mums māca, ka nevis mēs būsim garīgi kaut kur, un nevis garīgums ir kaut kas cits nekā mūsu reālā dzīve, bet viņš visu laiku saka, garīgi jūs varat būt tikai reālās dzīves apstākļos. Un garīgums ir dziļākajā nozīmē veids, kā tu attiecies pret cilvēkiem. Un tur vai nu tu esi vai neesi garīgs. Vai ne? Nevis kaut kādās pilnīgi citās sfērās. Jo tās citas sfēras ir tik ārkārtīgi grūti mums atšķirt, kur ir tiešām mums izdevies ielūkoties garīgajā pasaulē un kur ir mūsu fantāzija, brīžiem varbūt pat slimīgas iedomas, kuras mēs noturam par realitāti. Un tāpēc nav labāka lakmus papīrīša, lai pateikt, kas tu esi, nav labāka veida, kā saprast, kur man jālāk jāiet, kā saprast, ka Dievs man ir devis šo realitāti. Un jautājums ir, ko es ar viņu daru. Tā kā, protams, ka netversim lietas tikai ļoti šaurā nozīmē, bet par tām nemateriālajām lietām es varu sacīt tā. Ļoti daudziem mūsdienu cilvēkiem ir problēma. Viņi par garīgām sauc lietas, kas nav garīgas. Kur viņi vienkārši šo, tā mana sajūta apmēram tāda, viņiem liekas staigā cilvēki ar divām kājām un, teiksim, divām rokām apkārt. Ja? Un tad staigā eņģeļi ar gulbi spārniem, baltās drēbēs, arī apmēram divām kājām, divām rokām. Tikai viņi nav redzami. Bet tā ir absolūti materialistiska. Pasaules aina.
Tikai mēs sakam, nu, vienus mēs redzam ar acīm, otrus mēs neredzam ar acīm. Nu, tur varbūt mēs izgudrosim kaut kādu aparātu, ar ko mēs varēsim redzēt eņģeļus. Bet ja mēs izgudrosim aparātu, ar kuru mēs varēsim redzēt eņģeļus, tad eņģeļi nav. Tad eņģeļi ir daļa no reāla fizikālās pasaules. Viņi ir satverami. Garīgs ir garīgs. Garīgs atrodas kaut kādā pavisam citā sfērā. Un mums ir ļoti grūti to aprakstīt. Bet nu, protams, šī tādā nozīmē garīgā pasaule pastāv. Un vēl, ko es gribēju sacīt. Es devu virsrakstu šai Jāņa atklāsmes grāmatas šim fragmentam. Jaunā pasaule, kas top, iekavās nāk. Un tas iemesls ir, ka tas ir citāts no Nikais ticības apliecības. Vai ne? Pašās beigās. Mēs ticam uz mirušo augšām celšanos un dzīvi nākamajā pasaulē, mēs sakam. Un tad tā sajūta ir šī pasaule, un tad ir nākamā pasaule, un tad ir aiznākamā pasaule, 13. pasaule. Bet tā nākamā ir tā, kas nāk. Ir tikai divas pasaules. Ir tā, kas ir tagad, Olam Hazē, esošā pasaule, un ir Olam Habā, pasaule, kura nāk. Nākošā pasaule, tādā ziņā nevis nākamā, bet nākošā, tā, kura nāk. Un tas ir vienīgais dualisms, jūs saprotat ideju, ko es gribu teikt, ir, ka tā lietu kārtība, kāda ir tagad, tā ir viena, bet Dievs mūs aiciniet pretī kaut kam vēl daudz labākam. Un tā labākā pasaule top caur mūsu visu kopīgiem darbiem, nedarbiem un mūsu līdzdeļu pie tā, ko mēs šovakar runājam. Un šo dualismu ir vērts paturēt prātā. Kristīgais dualisms nav tas pats, kas platonisms. Olam Habā nepastāv paralēli Olam Hazē. Tātad tas nav tā, ka vienkārši ir šī pasaule un cita pasaule. Bet viņa ir atdalīta ar to, ka tad, kad šī pasaule ir citādāka, tad viņa ir tā nākamā pasaule. Ja jūs saprotat, ko es gribu. Labi, varbūt vēl kādi jautājumi. Jā, droši. Tūlīt, jā. Jā. Otrā nodaļa, jā. Man liekas, ka to ir izgudojuši sievietes, lai parādītu, ka viņas ir radītas no būtiski labāka materiāla nekā vīrieši. Bet es teiktu tā jums, ka vēlreiz, es teiktu tā, ka, protams, šie teksti nav reportāžas no kaujas lauka. Viņi ir simboli un viņi ir tēli. Un es domāju, ka te ir problēma, jo tas vārds Adam nozīmē vīrietis, bet tas var nozīmēt arī vienkārši cilvēks. Un tur ir daudzas interesantas saspēles, kā tas viss tur notiek. Un tas, ka tur tas otrais stāsts saka ka, viņš, ka sievieti ir radīta no viņa sāniem, ne no ribas, bet nu labi. Tas nozīmē to, ka tur tiek arī akcentēts tas, ka būtībā tas ir tas pats. Bet tā otrās nodaļas stāsta uzdevums, kā jau teicu, ir aprakstīt šo dārzu, šo situāciju, kurā cilvēks nonāk, un tur fokus ir pavisam kaut kas cits. Tāpēc es tacītu, ka šīs pretrunas mēs varam atrast, viņas tur neapšaubām ir. Mēs varam viņas aizskaidrot prom, piemēram, tādā veidā, kas sacītu, nu, pirmajā nodaļā tiek aprakstīts vispārējās kategorijās lietas, otrajā tiek aprakstīts detalizēti, kā tas notiek. Bet, piemēram, ja jūs lasat šo pirmo nodaļu, tad atkal šeit, nu, teiksim, konservatīvie ne, bet kaut kādi vīri ir uzvarējuši Bībeles tulkojumā. Dievs radīja cilvēku pēc savu tēlu, pēc Dieva tēlu. Viņš to radīja vīrieti un sievieti, viņš radīja, nav īsti korekti, vīrišķu un sievišķu būtu daudz pareizāk.
Un tātad tā doma ir, ka drīzāk tas cilvēks ir apvienojums no abiem, par ko runā 27. Pants, vienkārši cilvēks. Bet tiek akcentēts, ka tajā cilvēkā ir abi divi šie principi. Tā kā es neņemos skaidrot šos tekstus kā burtiskās reportāžas. Tu tad jums jāvēršās pie citiem cilvēkiem, kuri ir spējīgi salikt visu pa klauktiņiem, kā viņiem pašiem tas liekas. Un es būtu varbūt pirmais, kas tad pieceltos un pajautātu, bet kaut kas tur īsti neiet kopā. Es teiktu, ka tas ir tāpatās, kā jūs, piemēram, paņemt vienu Jēzus līdzību par debesu valstību, kur ir, teiksim, sacīts, ka tā ir līdzīga, teiksim, tur labajam ganam, un otru jūs paņemt, ka tā ir līdzīga sējējam, un jūs teikt, tagad, bet ko tu viņš tur dara? Vai viņš ir avis gana, vai viņš sēja? Nu, ko viņš tur īsti dara? Un brīžiem viņš tur vēl valsti vada. Nu, kā tas tur viss tās lomas iet kopā? Mēs saprotam, ka tās ir tie tēli, kas kaut ko ļoti būtiski mums ir pateikt. Un tanī mirklī, kad es jums pirmo nodaļu skaidroju, tur pieķerdamies pie vārdiem, es, godīgi sakot, biju mazlietiņi viltīgs. Jo, protams, ka tas nav tā domāts, ka mēs tagad sacītu, no redziet, mēs te esam atraduši kaut kādu gramatisko locījumu, un līdz ar to mums tagad ir skaida pasaules tapšana. Šie teksti vairāk vai mazāk ir vienkārši ainas. Bet kas ir tas interesantais? Kāpēc es to viltību tomēr praktizēju? Tas interesantais ir tas, ka Bībeles teksti neliek mums lielās līnijās ticēt milžiem un kaut kādiem tur, nu, visādiem citiem mītiskiem stāstiem. Tur nav šādu te mītisku aģentu. Jā, ir šīs dažas nianses, kur tu liekas, nu kā tad tā, bet iedomājieties, piemēram, otrās nodaļas teksts, kas runā par Ievas radīšanu, viņš, piemēram, saka, Dievs lika cilvēkam aizmigt, uznākt lielam miegam, un tad viņš tur ņēma un izveidoja to Ievu. Jūs saprotat, viņš mēģina tik iespējami naturālās kategorijās skaidrot šos procesus, cik vien tas ir iespējams. Un tas gan ir ļoti pārsteidzoši, ka ja mēs gribam, mēs šos tekstus varam tīri labi, vēl ar vienu, kaut arī viņi ir 3000 un 4000 gadu veci. Mēs varam vēl ar vienu tīri labi viņus savienot arī ar kādu pietiekami racionālu mūsdienīgu skatījumu uz pasaules tapšanu. Jo tur nav briesmoņi, tur nav jūras pūķi, tur nav kaut kādi, tur, zini, tamlīdzīgas visādas dīvainas būtnes, tur pat nav eņģeļu pieminē. Tur ir vienkārši Dievs, kurš rada pasauli, un tur ir cilvēks, un tur ir koks, un tur ir čūska, nu tā čūska, tur ir tāda, tur spējīgi runāt, nu neko, nu labi. Bet tur nav, teiksim, nekas tāds, kur tu domā, kā tas viss izskatās. Tāpēc šie teksti ir, manuprāt, ārkārtīgi interesanti mūsdienu kontekstā. Un daudzi, teiksim, mitoloģijas pētnieki tieši to atzīst. Ir daudzas paralēlas citu tautu mītos ar Bībeles tekstiem. Paralēlas ir, to neviens nešaubās. Bet ir arī šīs milzīgās atšķirības. Tur ir izoperēts ārā, ja tā var sacīt, izņemts ārā, viss tas, kas daudziem citiem ir centrālais šajos mītos. Tā tur visi nav. Ir palikuši tikai redzamie personāži. Ja? Tur pat nav runa par eņģeļiem brīžiem. Dievs radīja visus eņģeļus. Nav tur tā teikts. Tur ir rakstīts, viņš radīja visādus putnus un zvērus un rāpuļus. O, to mēs zinām, kas tas ir. Tā ir taustāmā pasaule. Ļoti interesanti. Jā, bet tur bija jautājums vēl. Jautājums bija, vai vajadzētu mums mēģināt censties saprast Mandeļkūkas procesu un kāpēc viņi top, ja mums pietiek vienkārši vērot procesu. Es sacītu tā, ka mums ir jāmēģina saprast, kāpēc kā top Mandeļkūka un kā viņi top. Un, piemēram, atkal man jāatgriežās pie pusauģu, vai ne, tiksim, stāvokļu. Es domāju, tas, ka tu zini, ka pusaudzis noteiktā vecumā dumposies, ka viņš dumpojas, ka tas ir varbūt nepieciešams, lai no viņa varētu izveidoties normāls cilvēks. Tas varbūt nepaņem prom visas sāpes akurāt. Bet tas ļauj tev saprast pašu galveno, saprast jēgu šīm sāpēm, saprast mērķi tam,
nu, kāpēc ir vērts paciesties, kāpēc ir vērts pacīnīties. Jo nu, nav tā, ka ir pilnīgi vienkārši viss ir nepareizi. Vienkārši ir tā, ka nu, tā ir tā stadija, kurai mēs ejam cauri. Tās olas tiek sasistas, un domā, ārprāts, sasistas olas, ko tagad darīt? Ā, man tik kūkas cepam, un ok, labi. Nē, nu, žēl olu vienalga, ja, bet nu, vismaz, nu, apēdīsim vismaz, ja. Jūs saprotat domu, tieši tāpat arī pasaulē. Nav nekā trakāk kā bezjēdzīgas ciešanas. Nav nekā trakāk. Nav nekā trakāk kā vienkārši sacīt, viss te ir vienkārši tā kā ir. Un tad domā, nu labi, bet man tas sāp. Un tas, ko, teiksim, rada šis te radīšanas stāsts ar to atsauc uz mērķi, uz radītāju, kurš dod mums iespējas, tas dod to ļoti neiedomājumu svarīgo mērķu sajūtu. Un es domāju, ka man jāsaka tā, ka, kad es skatos uz pasaules vēsturi, cik nu, mēs to zinām un cik es no tā saprotu, es redzu absolūti dīvainas sakritības pēdējā. Kā viss notiek tā, ka īstajā laikā pēdējā brīdī tur viss tur tomēr kaut kā sakrīt kopā, vai ne? Un tas man dod to pārliecību, ka mēs te nerunājam par pasakām, bet ka mēs tiešām saskaramies ar kaut ko, kas top, ko diemžēl mēs īsti nesaprotam. Nu vēl varbūt tā, nu skaidri. Bet kas top, kas veidojas, kas būs? Un jā, man liekas, ka ir vērts to jautāt, man liekas, ka ir vērts to zināt. Jo pretējā gadījumā pasauli ir ļauna. Un tas ir, kas ir vienmēr bīstamība konservatīviem cilvēkiem. Man viņi ļoti patīk, jo viņi glabā vērtīgas lietas. Viņi saka, tu nevari bez tā iztikt. Un tad ir labi, ka man kāds to atgādina. Ka tas, ka, piemēram, es dzīvoju 21. Gadsimtā un zinu, kā lietot internetu, nenozīmē, ka es esmu spējīgs tikt galā ar savu egoismu. Ar manu egoismu man ir jātiek galā tieši tāpat, kā tas bija 4. Gadsimtā, mīnus 12. Gadsimtā, plus 14. Gadsimtā. Tur nekas nav mainījies. Un tāpēc būsim uzmanīgi, nemetīsim ārā kaut ko, ko mēs nesaprotam, ka mēs izmetam laukā kaut ko varbūt vērtīgu ar to. No otras puses, kas bieži ir konservatīviem cilvēkiem ir, ka viņi kļūst ļauni pret visu pasauli. Ka viņiem sāk likties, ka es vienīgais zinu. Un vispāriem maldās, un vispāriem kļūdās, tāpēc ka olas tiek sistas, un tu nevar saprast, vai tas ir labi vai nav labi. Tu nevar saprast to, jo skatoties pagātnē, viņas bija veselas, tagad viņas ir sasistas. Iespējams, ka tas ir visbriesmīgākais, kas var notikt. Un ja tu neskaties optimistiski uz to, ka mēs esam procesā, un process ir vēl tikai priekšā, tas piepildījums ir vēl tikai priekšā, es domāju, ka tev nav citu variantu, kā vienā brīdī sākt. Norobežoties no visu un teikt, lieciet man mierā, es sēdēšu savā alā un es tur saglabāšu savus olas, es neļaušu viņus sasist, jo es nezinu, ar ko beigsies šī te svaidīšanās rolām. Un tāpēc, nu, man liekas, ka to mērķi ir vērts zināt. Tik, cik mēs to spējam saprast. Un varbūt, ka mēs spējam tikai to saprast, ka viņš vispār ir. Ka Abrahāms tiek vests uz apsolīto zemi, viņam diez vai skaidrs, kas tā apsolītā zeme ir un kā viņa izskatās. Bet viņš zina, ok, es gribu mēģināt, es gribu redzēt. Vēl kaut kas? Jā, droši. Sāksim ar vienu. Mēs tiekam cepti, un pie viena mēs vēl citus cepam. Pie to, kas nesanāk? Aha. Jā, es saprotu, jā. Ja nu nesanāk, tad nesanāk. Ja mēs, es teikšu tā, ja mēs visu salaidīsim dēlī, tad viss būs dēlī. Tā arī būs. Jo tas būs
ko mēs esam izvēlējušies. Saprot? Jo Dievs ko? Nu kā? Nu jūs saprotat ideju. Līdz zināmai robežai viņš rada pasauli. Viņš saka tā, es jums tās uztaisīs debesis, es jums tās uztaisīs jūru, es jums tās uztaisīs kalnus, es jums tās uztaisīs zvērus kaut kādus. Nu tur tādi visādi tur. Nu ņemiet pa labu, man pašam patīk. Viņš saka, es redzu, ka tas viss ir ļoti labi. Bet nu labi, es jums tagad to dodu. Un cilvēks saka, vai, nu kas tad tas? Šito visu nos. Nu labi. Nav. Respektīvi, ko es gribu teikt, ir, ka no vienas puses Bībele ir ļoti skarba attiecībā par to, cik reāli ir nonākt nevis jaunajā Jeruzalemē, bet tajā lielajā Benhimon ielējā, ko mēs kādreiz saprotam zem Vādeli, kas bija Jeruzalemes pievārtē ielēja, kurā, nu, getliņa, ja, kurā bija atkrituma izgāsto. Un ja kādam vajadzēja kaut ko skarbu pateikt, par kādu cilvēku, tad viņš teica, nu, ja tu šitā darīsi, tad nonāks vienkārši miskastē. A, mums Eule, tas ir kaut kas tur uzreiz, tur Danta, tur deviņa loki, ja? Tā ir miskastē vienkārši. Tur nonāk mēsli. Tu pūsti kopā ar visiem. Tāpēc, ka tev nav nākotnes, tu vienkārši, tu esi nodzīvojis savu dzīvi, faktiski noparazitējis uz visu pārējo rēķinu. Nu, tev, starp citu, nav par ko apvainoties, ja? Tu esi viņu nodzīvojis, tāpat kā visi citi, nu, vienīgais, nu, tam nav turpinājumi, nu, noliekam malā. Tas, ka mēs varam tur nonākt, tajā Benhimon ielēm, ir absolūta realitāte. Vienlaikus mums tiek dota cerība. Un tā cerība ir tā, ka, nu, Dieva gars pūš, ka viņš runā, ka Dievs rūpējas par savu radību. Bet jūs saprotat, Dievs rūpējas par šo radību arī ļoti īpatnēji. Atcerieties, sākumā viņš darbojas viens pats, kā no malas. Jēzu, viņš savienojas ar cilvēku. Un turpmāk Dievs darbojas vispār tikai ekskluzīvi caur cilvēku. Tas ir, ko nozīmē iemiesošanās. Dievs darbojas caur cilvēku. Un tas ir milzīgs atkal tāds pavērsiens tajā visā ainā. Un tanī mirklī mums ir jāsaka, jā, nu mēs varam Jēzu piesist krustā. Par laimi ar to viss nebeidzis, bet izdarīt mēs to varam. Un tieši tāpat mēs varam savu dzīvi sagandēt un daudz ko sagandēt, tas tā tiešām ir, un mums tas ir jāņem ļoti nopietni vērā. Protams, ka lielās līnijās es domāju, ka Dievu darbu nevar apturēt, debesu valstība būs. Bet tad nu, mums jāsāk ir pavisam cita tēma par ārpus zemes civilizācijām un kosmiskajiem filtriem un tā tālāk, kur, teiksim, nu, neiesim iekšā. Tātad, respektīvi, ko es gribu teikt, ir, ka Dievs jau savu panāk. Bet vai mums būs līdzdaļa tevī nākotnē? Un tas ir tas jautājums. Vai tieši mums būs līdzdaļa? Tas ir tas jautājums. Nākotne būs. Negribēsim mēs, viņš dos iespēju citiem. Bet mums ir tagad tā iespēja, mums viņa jāizmant. Jā. Es saprotu, jā. Jautājums par, jā, par mūsu... Jā, nē, tā nav nesarīga aina. Es jums vēl vienu lietu paskaidrošu. Jūs saprotat, arī par to mēs esam runājuši, bet es tad šajā brīdī es gribētu jums to atgādināt. Cik ļoti svarīgi mums ir saprast, draugi, ka neatkarīgi no tā, kā mēs nodzīvojam mūsu dzīvi. Šī dzīve uz mūžīgiem laikiem ir ierakstīta šīs pasaules nākotnē. Tas nozīmē, draugi, ka pasaule, kopš mēs esam tajā bijuši, vienalga kāda mēs esam, viņa savādāk. Viņa savādāk, reāli. Un tas nozīmē, ka mums to atkal intelektuāli diezgan grūti saprast, bet principā matemātiski un visādi citādi mēs varam diezgan labi to aprakstīt. Kā tas ir, ka, teiksim, nu, cilvēks tā kā, it kā dzīvo īsu mirkli, tad viņš nomirst, bet tas efekts, ko viņš atstāja, tas jau turpinās.
Viss, ko viņš ir darījis, nav darījis, kas turpinās pie viņa bērniem, kas turpinās pie citiem, kas ar viņu ir saskārušies, dabūjuši traumas vai taisni otrādi, tikuši dziedināti. Tas viss jau turpinās. Un šādā nozīmē neviens nekur nepazudīs. Un tur nav tas stāsts, tā kā jūs sakat, vai ne, ka tagad, kas man ir jāizdara, lai es iekļūtu debesīs. Drīzāk ir cits stāsts. Kā es iekļaušos tajās debesīs? Kas būs tas veids? Piemēram, mēs skatāmies atpakaļ, teiksim, un skatāmies, nu, tur dzīvoja tāds Adolfs, ja? Vai Josifs Visarjonič. Josifs Visarjonič, ļoti labs piemērs, ja? Studēja teoloģiju, garīgajā seminārā. Pamācītāji. Nu, sākumā likās, nu, cilvēks būs mācītājs. Super. Viņš būtu varējis tā iekļauties pasaules vēsturē. Nu, varbūt mēs nerezinātu par viņu, bet viņš būtu ietekmējis pasauli vienalga. Ā, nē, nu, tur kaut kas notika, ja, un viņš pārvietās par mišu kaut ko citu. Un tagad mēs mēģinām saprast, kas tas bija. Bet viņš turpina mūs ietekmēt. Ne jau tādā tiešā veidā, ne jau viņš staigā apkārt, kaut kur lidinādamies un mūs ietekmē, bet viņš turpina mūs ietekmēt. Un tas ir vienkārši tā man atbilde, ka, jā, no vienas puses tas ir dramatiski. Tas ir dramatiski, jo tas pasaka tavu atbildības līmeni. Tas parāda to, ka nu, tu nejokojies tādā nozīmē, ka nu, nabaga Poncijas Pilāts katrā dievkalpojumā viņu piemin, ne ar labu vārdu. Un traki. Viņš ir iegājis mūžībā. Uz visiem laikiem paliks Poncijas Pilāts. Tāpat Jūdas, tāpat Pēters, tāpat Pāvils. Viņi ir ierakstīti. Viņi nekur nepazudīs. Un šādā nozīmē, ka es par to miskastu runāju, es vairāk atbildēju uz principiālu jautājumu. Vai mēs varam nonākt miskastē? Atbildi ir jā. Bet, ja mēs runājam par jauno Jeruzālēmu, tad drīzāk es patvērtos aiz apustuļu Pāvilu lieliskajiem vārdiem, kur viņš saka, katram būs sava uzslava no Dieva. Tātad, respektīvi, tas ir tas labums. Atkal Dievs ir baigi interesanti visu iekārtojis. Ka vienā brīdī tu tā kā, lai cik tu būtu destruktīvs, tā tava destruktība beidzās. Un mēs vienā brīdī sākam dzīvot mazliet viņa citu dzīvi. Kāds grib pātraukt pasaules tapšanu, rādot signālu, ka laiks ir beigt. Sēklis iedzina, jā. Jā. Absolūti precīzi. Absolūti precīzi. Absolūti precīzi. Tieši tā. Visa mūsu dzīve tikai sēkla. Visa mūsu dzīve vēl tikai sākums. Un tieši tā, tā sēkla ir potencialitāte, kura vai mēģina izvērsties un tā. Un es tikai vēlreiz jums saku, ka tas, ko mēs runājam vienkārši par principiālo schēmu. Vai viss ir bijis un mēs vienkārši brūkam, jeb viss notiek un mēs ejam pretī kaut kam. Es aicinu jūs aizdomāties, ka no tā, kā mēs redzam pasauli, vai tā radīšana ir beigta, vai viņa jau turpinās, no tā ir atkarīgs tas, kā mēs dzīvojam un kādas izvēles mēs veicam. Labi, mans kolēģis ir nepacietīgs, mēs tad sacīsim kopīgu lūkšanu. Mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums aizvien no jauna ieklausīties Tavos vārdos, aizvien no jauna domāt par šo pasauli. Ka Tu māci mums saprast, ka šī pasaule ir tapšanas ceļā. Tieši tāpēc tā nav nedz vienkārši Tava izpausme, nedz arī tā ir bez Tevis, bet tā ir pasaule, kas atrodas ceļā. Mēs katrs esam ceļā. Lai taptu un veidotos. Un mēs Tev lūdzam palīdz mums iekļauties šajā lielajā plūdumā, šajā lielajā plūsmā. Ļauj mums redzēt, kā mēs katrs krītam un brīžiem postam Tavu un citu cilvēku darbu. Un jau grasamies ieiet vēsturē kā tādi, kas darījuši ļaunu. Un tad mēs kādā brīdī pamostamies un sākam darīt atkal lietas citādi. Mēs Tev lūdzam stiprini mūs un palīdz mums katram atrast to veidu, kā mēs varam būt līdzdalīgi pie Tava lielā darba. Kungs, mēs visu sevi
ieliekam tavās rokās caur tiem vārdiem, ko tavs dēls mums ir mācījis lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Lai mūs svētī un pasargā visuvarenais un mūžīgais Dievs, Tēvs un Dēls un Svētais Gars. Āmen. Paldies jums, mīļie, lai jums jauks vakars.